Kas te pēdīgi būs, kad jūs beidzot izpaunosieties? Oh, aus! Maivi, nu kur tu kavējies? Kur ir grūs ar pārtiku? Nesu, nesu! Kur ir sausa? Blāzma, blāzma! Sakap, visiem vietas pietiks. Jāni, nu kusties, taču visi sasādušies, mēs ilgāk gaidīt nevaram. Tie rietumi vēji, kas krastu apuši, es gribu sēdēt priekšā, man aizmugurē nepatīk. Oh, es sēdēšu, man patīk. Vecētiņš nebrauks? Vecētiņš dusmīgs! Dusmojas kā bērns! Nu, kas te notiek? Vēlas, lai paralēli sagaidīsim vakar. Kur tēvs? Vai tēvs sargā māju? Ko tik pats cilvēks jūrmalā darīs? Uznāks vēl raiboņi. Kur smaga. Nešķīsti smaga. No lāpīts, kur smaga. Nav nekāds brīnums. Iekšā visa ģimenes vēsture. Vai, kur tā slēdzina palikus? Kuras tu esmu iegrūdzis? Ui, vēl mugura. Tikko saliet sev stīvu. Nu, kas ir, nepadodies Jānī, nepiekāpies! Cīnies par savu taisnību! Cīnies par taisnu lietu līdz galam, līdz galīgai uzvarai! Šī lāde, tā ir trindinieka simbols! Un tā stāvēs atkal goda vietā viesistabā, kur tā stāvējusi un kur tā jāstāv! Visiem par piemēru! Par brīdinājumu un ceļa zīmi, kā pierādījums, no kurienes mēs nākam un uz kurieni mēs ejam. Uz kurieni mēs ejam. Oi, būtu vismaz kāds draugs, ar ko parunāties, ar ko pārmīt kādu vārdiņu. Varbūt Longīns. Šī mūzika Longi ir jāspēlē tik skaļi, cik vien iespējams. Citādi taču nav iespēja. Tā taču nekā nevar dzīvot. Long, tu atceries, par ko mēs runājam pagājušo reizi? Jā, tu man skaidro pa cilvēku tradisko izolāciju. Par viņu nespēju sazināties ar citām cilvēciskām būtnēm. Tu zini, tev bija daudz taisnības. Savādi, primitīvās lietās saskaņa tomēr ir iespējama. Piemēram? Naudas lietās, Long, vajag naudas. Nauda ar cilvēku slāsts, to tu man arī teici. Ja tu gribi atjaunot cilvēku dabisko stāvokli, tev ir jānorobežojas no visa, kam sakars ar naudu. Es jau zinu, tu ieteiks pārcelties par mums kādu progresīvāku valsti, ja? Tu zini, uz Ķīnu. Koreju. Nē, Kubu. Tā te pat nav tā. Bet arī tur naudas sistēma vēl nav atcelta, Long.
diemžēl tas ir ļoti grūtā stāvoklī. Es esmu traģiskā stāvoklī, traģiskā. Nu kāda nozīme valstīm, ja tās nevar nodrošināt savus pilsoņus ar pārtiku, brīvu transportu, kabatas nav ko? Tev neatliks nekas cits kā pārtraukt pretošanos šai nederīgai sabiedriskai iekārtai un mēģināt kaut kā tai pielāgoties. Tu domā strādāt? Pārdoties? Nekad. Bet ja nav citas izējas, kāpēc ne? Tev biedrunā, tev pašam nav jāstrādā, tev redz valsts maksā pensiju. Nu kāds, pacieties, pacieties. Drīz tu arī saņems no valsts nabadzības pensiju. Kas ir šeit iekad 40 gadiņi šai? Bezjēdzīgajā pasaulē tie paskrien ļoti ātri un laiks, kā tu pats sacīji, ir tikai ilūzija, ne? Es strādātu. Dievu god vārds, es strādātu. Lūdzu. Bet visur prasa, lai es apcēpjos. Un tā ir brutāla cilvēka izvarošana. Man ir tiesības uz manām vienreizējām cilvēciskajām prasībām. Tavas prasības nebūt nav tik vienreizējas. Tu atceries, cik reiz man prasīja naudu? Varbūt tu gribi teikt, ka tev nav naudas, Lange. Kam tev vajadzīgs tik liels dzīvoklis? Ko tu ārdies? Ko tu trako? Tev neienāk prātā, ka jaunajiem arī vajag savas vietas, kur dzīvot. Tavā ērtajā dzīvoklī, ne? Varētu izmitināties 10 jaunu cilvēku. Nopelni ērtības un tad izmanto tās. Bet kāds priekš no ērtībām, ja tās jānopelni daudziem gadiem grūtas, grūtu darbu, ko? Tu laikam gribi, lai es atgriežos atpakaļ augstskolā. Tas nozīmē atteikties no personiskās dzīves? No, nē. Katram ir tiesības uz pašam itek, un to paldies Dievam, nosaka Amerikas konstitūcija. Neviens tev šīs tiesības netaisās atņemt. Bet ko līdz tiesības, ja man nav naudas, Longa? Mani met ārā no istabas. Palūdz saimniekam, lai pagaida. Viņš jau gaida. 3 mēneši. Pieņem apakšīniem. Esmu pieņems. 4. Viņiem arī nav naudas. Paudz mātei! Viņi saka, lai es atgriežos atpakaļ ģimene. Tu zini? Vai, nemaz nav slikts padoms. Ui, tu esi sadists, no, un tu man ienīsti tāpēc, ka es tev vienmēr saku patiesību acīs, jā. Pa nelaimi tavu patiesību ir tikai šur tur saklausītas blēdes. Un vienīgais, ko tu man spēj tagad... Paklausies, vai nebūtu pēdējais laiks. Sāk domāt pats stāvīgi. Un vienīgais, ko man spēj dot, tas ir tikai pamācības. Paldies, nevajag. Tieši pamācība tev vajag viss vairāk. Kā tad? Bet tu zini, man krīt prātā arī kāda cita iespēja. Cita? Kāda? Ne, nekas orģināls, nekas. Paklausies, kā būtu, ja tu pamēģinātu mazliet pastrādāt, a? Es? Un darbs? Vai. Man ir jāņem dārznieks, kas reiz nedēļā tu nopļo mauriņu, apkop dārzu. Bez tam tāds darbs ir ciešā saskarē ar dabas likumu, ar kosmarītu, ar lietām, kas tev tik tuvas. Cik? $30 mēnesī. Ko? Par šito zvērīgo darbu jau laistīt vāk lapus 3-4 mēnesī. Visu var paveikt labā stundā. Un ceļojam šur. Briesmīgais laika zudums, ko? Jā, tu zini, tā ir problēma. Tavējā. Tā nu gan, zini, ir izsūkšana un izmantošana. Es tev nespiežu. Tas ir tikai priekšlikums. Bez tam es taču nelieku, lai tu apcērpies. Tev jācēr būs tikai mauriņš. Labi, un cik tu maksās uz priekšu, ko? Es sacīju, mēnešu algu $30. Nē, man vajadzīgi 60, kur lai savai pārējām. Te ir plašs vēriens. Tāpat kā man mūsu ģimenei tas ir raksturīgi. Ui, nē, tu tomēr esi un paliec necilvēks. Labi. Nu, ļoti. Dod naudu. Ļoti jauki. Šļūteni un pārējie rīki ir garāžā. Paklausies, Indu. Tai ūķi, kur jūs tur visi dzīvojat. Tev ir kāda iespēja nomazgāties, ko? Mēs esam dabas bērni. Nu jā, bet... Viens no maniem draugiem jau gadu nemazgājis. Ko tu gribi teikt, es jau tā teikt smirdu? Nē, tik traki nav, ne. Tu zini, tu vēlāk izmanto manu vannas istabu, ja? Izmanto. Ko? Aķā!
Labdien! Ko es redzu? Nu tas tik ir pārsteigums. Kur tas laiks? Jā. Mēs neesam tikušies. Paklausies, tu šinī dzīvoklī taču nemaz vēl neesi bijis. Nē, man tev mājās drusku tā kā vientulīgi. Domāju, paraudzīšos, kā tev klājas. Ņem palāp, ņem palāp. Paldies, paldies. Es jau nezinu, ko tu lieto. Birģermeister, tā ir mana marka. Jā, labi. Jā, tu zini, es ielikšu ledus skatīt, lai atzīst. Nu jā, pareizi. Bet tu pats loģeri svārkus, sēdies, kur tu redzi, jā. Es tūlīt atnāku. Alus nebija pareizais ciema kukuls, nē. Vai dzenest konjaku, nu kāpēc es te nācu, nu ko es te meklēju, Logins ir smalts kundziņš. Apģērbies kā no moclaps. Nu kāds man krekos, kāds man skurpas. Nu! Vai tu esi skaisti iekārtojies? Ko mēs vienzinām? Vai kur tev daudz grāmatu, ko? Bet ko tas viss neizmaksāja? Nav vērts pieminēt. Ja? Tu zini, mēbeles šur tur salasītas, grāmatas, tās sakrājas pašas no sevis. Nu, vienīgi glēznes. Jā, glēznes. Tās drusku maksāja gan. Jā. Nu, kā tev šī patīko? Nu, un kas tur domāts? Kā? Nu, tur daudz kas domāts. Jā, domādams neizdomāts. Jā, nu, jā. Un kā tev šī patīk? Ai. Paskaties, kas par kompozīts. Jā, kas par figūru, ko? Pazīstam, jā, ko? Pazīstama? Jā. Nu, tagad jau mēs pensionāri, nu mums laika diezgan, nu mēs tiksimies biežāk, jā? Ai, vai tev nu draugi trūkst? Draugi, nekas nevar aizvietot jaunības draugus. Tu vislabāk izjūti te, svešumā un vecākos gados. Tu zini, jaunības draugi ir tādi, kā slepena ordeņa locekļi, kuru saista tikai viņiem vien zināmas formulas. Un šis ordens ir slēgts. Draugi var tikai zus. Klāt nerodas neviens. Nu, ja nu tā to ņem. Tā, draugs, jā. Pagai, es tev vēl vienu. Vai ielē. Tāpēc es ļoti priecājos, ka mūsu pilsētā ir ieradies Askolds. Kas ieradies? Askolds. Kāds tagad Askolds? Mēs būsim trīs studiju biedri kopā. Kāds Askolds? Askolds Olte. Aha. Tu taču viņu atceries. Nē, tādu gan neatceros. Skaidrs, ka atceries. Bija tāds slaids puisis, labs sportis. Nu, es par sportiem neinteresējos. Jautri, sabiedriskas, labs dejotājs, meitenēm traki patika, nu taču atceries. Nu, es ar skuķiem augstskolā nepinos. Nu, skuķiem, nu, kur tu ar skuķiem? Tu jau kārtīgs studentiņš, bet tas nevar būt, ka tu neatceries Askoldu. Viņš tev ļoti labi atcerās. Nu, tas ir pārpratums. Nu, ko viņš te meklē, tas Olte? Pensionārs. Atraikni, brīvs cilvēks, tāpat kā mēs. Viņam te netālu piedara zemes īpaši. Zini, man ir ideja. Jā, tā. Cita. Es sarīkošu mazu kungu vakaru. Jā. Tikai mums trim. Dienu un stundu es tevi paziņošu atsevišķi. Nu, vēl vienu ietaisu. Jā, nu vēl ir slāps karstā laikā. Jā. Vai. Nu, skatā. Vai. Nu, Dievi, es nekad netiek, ka tu esi 65 gadus vecs. Es vēl neesmu. Es aizgāju pensijā ar 62. Traks! Tad jau tu vēl nesaņem pilnu pensiju. Vai, tu gan esi vienprātīgs. Man Zuzana nekad neļauj to darīt, vai? Vai, tu zini, tie trīs brīvības gadiņi. Tie ir ko vērts. Brīvības gadiņi? Jā, tev nevar dot ne 62, pat ne 60, nu varbūt tikai 55 un tad ar tikai ar mokām. No, nepārspīlē. Man daudzi to saka, nezinu, es esmu dzirdējis, es jūtos labi. Un tu zini, kāpēc? Nu?
Tāpēc, ka es spēlēju golfu. Traks. Es slēpoju. Vēl trakāk. Es kāpju kalnos. Tu pavisam dūls. Es daudz uzturos svaigā gaisā. Jā, jā. Rezultātā man ir perfekta zarnu darbība. Perfekta. Tev ir problēmas, jā? Nu, tu var līdzēt, jā. Es negaužos par pagātni, neraizījos par nākotni. Kā tu teici? Negaužos par pagātni un neraizījos par nākotni. Ja tu gribi justies svaigs un mundris, tev jāatkratās no vecā mantā, kas nospiež garu un atgādina pagātni. Manā drēbju skapī nav neviena gabala vecāka par 2 gadiem. Ik pāris gadus es dzīvokli taisu lielo tīrīšanu un visu apvalkāto prom pestīšanas armijai. Armijai? Jā. Jaunieli staigā vecās panskās kā spoki, ja viņi grib. Jā. Nevars mēs veciem. Jā, draudziņ, priecājies par katru stundu, ko tu dzīvo. Ko citu vairs var vēlēties? Ja cilvēks rindā tuvojas 7. 10. Priecājies, ka tu neatrodies kaut kur, Vorkutā, Karagandā, bet skaistajā, jaukajā Kalifornijā. Atceries, cik šis vārds Latvijā skanēja noslēpumaini vilinoši. Atceries? O Kalifornijā, tu zeme skaistā. La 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 la. Nu, un tagad liktenis, ļoti labvēlīgais liktenis, tevi iespēlējis tieši Kalifornijā. Valsts tev maksā pensiju, un ja tev bankā ir neliels kontiņš, tu var justies pavisam omulīgi. Nu, kas tā? Ko cilvēks vēl var vēlēties? Labu garastāvokli? Tās, draudziņ, atkarīgs tikai no tevis paša. Es gribu, lai cilvēki mani saprot. Nu, kā tu var vēlēties tik neiespējamu lietu? Cilvēks bieži vien nesaprot pats sevi, un tu gribi, lai citi tevi saprot. Un tev nekad neuzmācas vientulības sajūta, ko? Vientulības sajūta, jā. Vientulības sajūta. Cilvēks ir dzimis vientulībai. Jā. Tev ir ģimene, bērni, mazbērni, un tomēr jūties vientulīgs un atnāk šur pie manis. Jā, nu mani jau visi aizbrauc uz Jūrmalu. Kāpēc nebrauc līdzi? Droši vien tev aicināja? Jā, aicināja. Kaut kas tev tur nepatika, ka tev laikam neaicināja, pietiekami sirsnīgi. Nekā tam līdzīgi, vai mūsu mājavalda lieliski saprašanās. Jā. Jānis, labs dēls, Mairīt, laba vedaka, man labi mazbērni. Un Zuzanna, nu, Zuzantai vienkārši lieliska, lieliski, jā, regulē visu. Mazbēd runā skaidri latviski virtuvē viss spodras, kā laboratorijā visā dzīvokli neputeklīš. Man klājas labi, labāk nemaz nevar vēlēties. Zini, tik pārlieku kārtīgā mājā, dažkārt nemaz nav tik viegli dzīvot. Jā, es dzīvoju garāžā. Paglēs, ko tu teici, kur tu dzīvi? Garāžā dzīvi? Nē, nu, viskijs diezgan reibi. Un ja tev jāvad spēkratu? Es vairs nebraucu ar spēkratiem. Nu, tādā gadījumā lūdzu. Paglēs, vai tu nebrauc šo vienu greizi, vai tu vispār vairs nebrauc? Es nebraucu vispār. Nē, tie. Lai man tagad vadā dēls, diez, lai esam viņu vadājis. Jā. Vai. Nu tā. Nu, un kā, un tu joprojām mokies pie stūrs, ja? Kāpēc mokies? Es negribu piekāpties vecumam. Oh. Nevienā punktā. Man patī braukt. Nē, nu es teicu, ka braukt man tieši rieptos, bet vecums refleksi kļūst lēni. Jā. Vecums refleks, vecums refleks. Kas tev to visu iestāsts? Nu, kā Zuzana? Nē, es pats tā domāju, pats jā. Blēņas! Amerikāņi brauc līdz 80 gadiem.
Es tev ieteiktu atsākt braukšanu. Nu, es nevaru licenci noticējus. Izņem jaunu. Vai ķermenis nolietos, es eitu vecums ir. Ar kāju beigt, jā, gāju vakarā iznest mēslu spājumu, paslītēju uz mitrām lapām un gatavu. Celis nosrīkšķie, vien nevarēju vairs nepiecelties, vai par braukšanu nebija, ko domāt. Nevarē novīt brems, beigts, caur totā, beigts, caur savu kaputi. Šitas? Aju! Oj, oj, nevaidu. Tau. Paklausiet, un tu pie manis tu atnāci kājām? Nu jā, kājām. Ar slimām kājām. Nu tūs, tad jau būs labojies cevis. Tūs, kur zilums jau nozud. Jā, bet bremzi. Sāpsa pārgāja. Bremzi tu taču varu nospiet. Nu tik daudz jau varu. Nu. Izņem licenci un brauc. Vai vecs braucējs tagad egzaminējot stingri. Nu pavingrinies, ja baidies. Nu, maniem nav vaisa maņemties. Es tev izvizināju. Vai? Man laika diezgan. Vai, brauc. Te, arī acis nav kārtība. Vai es nevaru izlasīt uzrakstu tālumā, arī neko nevar salasīt. Un tad jau zilte nevar rādīties. Es saprotu, tie uzraksti daudz lielāki. Jā, jā, jā. Iegādājies atsemes. Oi, briesmīgi lieli ķēpu, briesmīgi dārus. Te, daktiņ jau šeit nezinu, ko plēst. Lai, jā. Nu, nu, ejam. Nesatīk ejam. Atnāk. Nu, ejam pavingrināties, brauk, mēs taču runājām. Nu, nu nāc, nāc, vairāk jākustās. Jā, jā. Jākustās, nu, pamēģinām. Nu, hop, vai, hop, pagaidu. Hop, nu, hop, hop. Nu, hop. Nu, kas tad notiks, nu? Nu, viss kas var notikt. Nē, draudziņ, tās lietas ir daudz vienkāršākas, nekā tev liekas. Jā. Nāc, ejam. Pajūjam atmanē. Kas tu liekas? Kā? Tā mēs iebrauksim grāvi. Nu, tu jau brauc. Jā, jā, tu dzērsi, es braukšu, jau. Svaru viens pats ir dabūjis atpakaļ istabā. Mēs četratā tikko tā jaudājam aizvilkt vilkt uz garāžu. Var, kad tikai viņš nav pārstiepies? Blāzma! Au! Paskaties, vai viņš ir garāžā? Vēlēs labā. Kā? Būs kaut kur pakritis ko? Pagalmā viņš nav! Būs aizvec uz slimnīcu. Nekur nav aizves. Viņš ir aizgājis. Tāda demonstrācija nemaz ne. Jā, bet kā tēvs to Elles var viens pats ir dabūjis atpakaļ mājās. Viņa gados augšā pa kāpnēm tik akristā laikā. Blāzmā atšau kadālu, jā. Ledz skapi apakšējā plētā. Kā es? Jā, tas ir Elles vārds, kur ir. Nu nav! Tu nekad nekā nevar atvērt. Nu, ko es sacīju, ka nav? Kā? Kā es pats būtu to izsēris, ko? Bet skapī bija neaizsits pusduts. Vai tas varētu būt, ka tēvs būtu izdzēris veselu pusduts, jā? Ā, viņš būs sadzēries un trakojas ar lādi. Mums vajadzēja rīkoties pakāpeniski. Nu, kā tev ar lādi aizjūt pakāpeniski? Labi, un katru dienu gabaliņu uz durvi pusi. Ja mēs kas trāsmāksim, tēvs tur tur nesatīvies atpakaļ, viņš var vēl sarausīties, dabūs vēl trīnu. Es negribu tev tēvs savu sirdsapsies. Nu, tad kas ir jāatstāt? Piekāpties ir neaudzinoši. Bet tad tik vecu cilvēku vairs var audzēt. Pareizi jāsaka audzināt. Tu, latviešu valodā audzēt var gurķus un kāpostus, cūks un arī cits dzīvnieks. Cilvēks ir jāaudzina. Nu, neko darīt. Ja jāaudzina, tad audzināsim. Vilksim lādi atpakaļ laukam. Ērita blāzma pie stūrī. Lai stāv lādi, kur viņš to nolicis. Es to apklāšu. To vajadzēja darīt jau pašā kāpumā. Vispirms apklāt, un tad, kad tēvs pierast, mēs lādu aizvilku tā, ka viņš to nemaz nepamanītu. Tēvs necietīs segu savus lādus. Viņš to tūdē norausa.
Mēs uzklāsim tautisku sēdu. To viņš neaiztiks, atnes man sedzīmi. Jā, bet kā tēvs, viens pats to Elles varu ir dabūjis atpakaļ istabā. Tāpat kā no Eiropas uz Ameriku un pār visam kontinentam. Spītīgi cilvēki ir neatlaidīgi. Es pielaidu kļūdu jau pašā sākumā ļaudam viņam pārāk lielu brīvību. Nu jā, bet es gribēju uzturēt ceļojumu sajūsmu, romantiku. Tā nu bija tava romantika. Te būs tos pat, jā. Neizskatās nemaz slikti. Vai divi to Elles savāri vietas pat uz ko? Jāni. Jā? Jāni, tu pabraukā pa ielām un paskaties, vai viņš, kur mēs stājām. Jā, jā, tagad tums, jā. Brauc vien, citāt viņu vēl pievāks policiju. Brauc, kumi! Redz, tētiņu, brauc! Piebrauca, ir viņš nokšūrums! Simbols. Ko tu sapi? Bet tu negribēsi, ko iepūs? Esmu vakariņas jau paēdis. Paldies. Kas tas par vakariņā? Viņam taču nav naudas. Tā viņš vēl nekad nav izturējies. Nu, tiem viņš būs sadzēries. Kur viņš ņēvis naudu? Bitīte sūka! Kā, bet būtu sadzēries un trakojas ar cūku? Nē, Ilga! Kur viņš ņēmis? Kur tu vakar bija aizsklīdis tik vēlā stundā? Nu, vai nedrīkst iziet? Neizprasījies? Jā. Es ar tevi runāju nopietni, bet tu niekojies. Tu paņēma ālu no skapja. Vai aizliegt? Tu varēji pateikt. Ai, vectētiņš dzēvs ālu bez atvēles. Nozadzis pusducāli, vai to tu gribi teikt? Es biju pie Longīna laukmaņa. Laukmanis tev nav nekāda sabiedrība. Kam ne te ne? Tu esi cienījamas ģimenes galva, bet viņš nav pat precējies. Es galva? Nu, kur laik? Kur te paliec? Nu, tu esi galva. Tu esi mūsu dzimtas vecākais vīrietis, un tas uzliek pienākumus. Laukmanis, kā visi vecs puiši, ir šaubīgs subjekts. Kā tu domā, kāpēc viņš nav precējies? Nu, tā ir viņa personīgā darīšana. Tam var būt simts iemeslu. Pietiek ar vienu. Viņam nav atbildības sajūtas. Katra godīga cilvēka pienākums ir aprecēties un nodibināt normālu ģimenes dzīvi. Palasies avīzēs, tur jau sen uztrauc, ka cilvēku par daudz. Pēc 100 gadiem pa 3 gabals stāviešot uz katru kvadrātmetru. Nu jau pat katoļi sāk lietot zāles pret grūtniecību. Būtu labāk priecājusies, ja kāds paliek neprecējies. Tu domā, ka es asprātīgs, bet dažiem cilvēkiem joki nepadodas. Laukmanis ir atbildīgs par to, ka viņa brāļa dēls Induļs ir tik bēdīgi paklīdis, nav turējies augstskolā un tagad perinoties kaut kādā netīrā caurumā kopā ar citiem tādiem pašiem pagrimteņiem un lietojot narkotiku. Ja Laukmanis būtu kārtīgs cilvēks, viņš gādātu, lai tādas lietas nenotiek. Indulim ir māte un patēvs, lai viņa gādā par savu puisu, kā tu Lundinam daļ? Viņš ir pasaules brūtgāns! Bez morāles. Visi rīt toreiz runāja, ka viņš vienam ārzemju diplomātam esot atšujis sievu. Varbūt, ka tā ārzemju bāba pati Longīnam uzmācās. Tā nebija viņa vienīgā dēka. Kas tev var būt kopējis ar tādu cilvēku? Jaunības draugs. Ko?
Nekas nevar atvietot jaunības draugus. Latvijā to ar viņu necagājies. Nebija laika, tad mēs abi esam pensijā. Ko? Jā. Es jums nezināju, ka viņš jau ir tik vecs. Viņš izgāja pensijā pirms laika. Uz pensiju? Bet tu pats esi tik neapzinīgs viegliprāts, ja tavs draugs Longins laukās un nevīžo pat izpelnīt pilnu pensiju. Tā nav puspensija, ko viņš saņem, bet 80%. Un es domāju, ka tie trīs brīvības gadiņi ir to vērts. Brīvības gadiņi? Kas tā par brīvību un kam tā ir vajadzīga? Ja tu būtu tā izdarījies, dezertējis no darba ar nepilnu pensiju, vai tu varētu tagad skatīties savam dēlam un mazbēriem godīgi acīs? Zini, Zuzanna, nekāda lielā acīs skatīšanās man neiznāk arī tagad pie pilnas pensijas. Man vajadzīgas acenes. Ko tu teici? Brīļu! Brīļu, brīļu! Kam tev brīlis? Nu, ko skatīties, ja tikko es lāgā neredzu? Nu, lasīt, taču tu vari ar vairojamo stīt. Es neredzu tālumā. Nu, kāpēc tev jāskatās tālumā? Ko, vai tu gribi, lai man sabrauc, kad izeju uz ielas? Nu, kāpēc tev jāiet uz ielas? Drīt jau indrāna tēvs vairs nevarēs atnākt no pirtiņas un dērbēņa bez ceģīšu. Ko tu muldi? Kas par indrāna tēvs? Es esmu indrāna tēvs trimdā, re? Vai tu maz zini, cik brilles maksā šinī zemē? Ei! Kas tā tev uzreiz par biblioteku? Sen jau vajadzēja novietot grāmatas plauktos. Kas tēs nekā nevar sameklīt? Šitā tu viss pārēdzi. Pieju un paņem. Nu, būtu tu uztaisījis mazu glītu plauktiņu, nevis tādu pa visu sienu. Kā profesoram. Iekrausi tos dēļus, tu pasaka, kāpēc tu neaprūrājies pa priekšu. Grāmatas jāpērk. Mums pārāk maz latviešu grāmatu. Vai tu gribi, lai bērni par bežoņiem izaug? Ko? Es ātīju par paunu. Ai, tas ir vecs spāns, kas jādod pestīšanas armijai. Jāni, vai tu garlīgi esi jucis? Tu gribi aizsviest svītraino uzvalku, tas taču tev šūts pēc mēra. Atceries, kā tu priecājies, kad labais Eslingens skroderis beidzot bija ar mieru te apšūt. Labā angļu drāna, oder vis garām mugurē, nevis tā kā amerikāņi plāksriem tikai uz krūtīm. Nekur nevienu caurumu. Nu, kas, ja, nu, kas šitie? Kas šitie? Ventilācijā, ja? Vienīgie kods druski sapņēstušas. Jā, kods. Lido tā kā balodži. Es to vairs nevalkāšu. Pasiesnes par milzu popētiem pleciem. Tik briesmīgi platas bikses. Es tad negribu izskatīties pēc krieva. To visu var pāršūt. No tik veca nekā vairs nevar izķēpāt. Ar drānu vecmodīgi. Kopš kura laika tu esi kļuvis tāds modis āksts? Klausies, un tu gribi izmest arī labo ziemas meiteļi? Kalifornijā tādi vatinieki nav vajadzīgi. Bet ja būs jābrauc uz Latviju, ko tad? Uz Latviju? Es ar to veco lupat vairs nebraukšu. Kāpēc ne? Ja meiteļi saglabājies gluži pieklājis, labā karakula apkakla, gluži kā jauna. Ko tad turienieši nodomās, ko? Bēglis atgriežas pēc 30 gadiem ar to pašu veco meiteli mugrā, ko aizbīdz. Šo pansku laiks ir pagājis, Zuzanna. Es nevim, ka tas karājas manā skapī. Veciem cilvēkiem jāmalkās svaigas, gaišas drēbes. Tumšās suknes mani galīgi apnikuši un balts krekls. Kad tu vecumā tā māžosies, to es gan nebiju ticējuši. Kas tīrība un svaigums ir māžošanās? Pasak man. Kas tev tos krekls matkās un būdinās? Nu, mans mūža draugs, Zuzīte. Man diezgan ko noņemties ir Jāņa Mairītas blāzmas, bardot ritvara bitītas drānā. Viņiem gan skolā, gan mājā vienmēr vajag tīrumu. Gan skolā, gan mājā, gan skolā, gan darbā, gan mājā. Un mājās tā cilvēks dzīvo kā lupatbunti, ja? Jo pieklāvēs tiešnieks jābēg istumā pa galvu pa kaklu. Tev nebūs jāraizējis par krekliem, var nopirkt jaunmodus, kas vairs nav jāgludina. Viss to labāko jaunāko, ja? Kreklis, bikses, grāmatas, brilles. Alu, taču arī tu tagad dzersi pa pusducim. Nē. Var pa ducim dienā. Ducim vairāk. Kas pat tev paliks pāri no pensijas ēšanai un dzīvoklim, ko? Tik daudz kā brīvu dzīvoklis gan var cerēt. Paša bez parādiem celtajā mājā, vai ne? Un to tu pielāc.
Tā kūka laikam ir no kolumba laikiem. Tā tavs laika biedrs. Jā. Parādu nav. Kur tik vecs Izrāle? Jā, parādu nav, bet kas maksās nodokli? Nu ne jau nu es par savu garāžas apartamentu. Nekam mākoņos, Jāni. Ak, varētu uzkāpt, debesīs. Aš! Es domāju, ka šī ir latviešu māja. Vai tad te latviski nerunā? Ko? Runā? Ā, tad ir pareizi. No, ko tu brīnies? Es domāju, ka hipī nerunā latviski. Daži labākie runā. Cilvēkam vajag? Man nekā nevajag. Kādam te kaut ko vajag no manis? Kas jūs tāds esat? Kas kurš ir, to nezina neviens. Varbūt tu gribi zināt, kā mani sauc, tā ir cita lieta. Mans vārds ir Indulis Laukmanis, baltās rases un latviešu tautības. Ar ko es varu jums pakalpot? Es taču aizrādīju, ka man nevajag nekādu pakalpojumu. Tieši otrādi es esmu nācis, lai pakalpotu kungam... Jānim Bertoldam senioram. Nu, es tik laipnā pasauc minēto kungu šur. Kāds Jānim Bertoldam varbūt sakas ar jums? Absolūti nekāds. Man viņam tikai jānodot kāds trešās personas liesies mierā. Mutisks vēstījums. Kas ir šī trešā persona? Longins Laukmaņa kungs liesies mierā. Jūs varat nodot šo vēstījumu man? Nē, liesies mierā. Vēstuli ir konfidenciāli un man jānodot tas senioram personīgi. Tas nav iespējams. Tur re, mana radinieka, bažas liecies mērā, ir izrādījušās patiesas. Viņš ļoti šaubījās vai vēstuli, ko viņš rakstītu senioram sasniegt mērķi, tāpēc arī viņš sūtīja satikt man senioru personīgi. Nekaunīgs jūs esat. Ha, nē, kundze, tikai patiesīgs, bet kvadrāt pierustverē patiesību un bezkaunība ir viens un tas pats. Jums, Laukmaņa kundze, kas pats esat izmests, no augstskolas, gan nepiederas citus, sekmīgākus ļaudis aplicināt par kvadrātpiedrāt. Kundzi, tās nu gan ir jaunprātīgas baumas. Es neesmu izmests no augstskolas. Nē, es aizgāju brīvprātīgi, jo šī nožēlojumā iestāde deva tikai nederīgu dezinformāciju. Un salīst savu glāzmā! Es parādīju! Nu, pirms nonicināt augstskolu, paskatīties labāk uz sevi. Nu, ja jūs jau nevarat sevi saskatīt caur šiem muļķīgajām, tumšajām acenēm. Kundzi, man derdzas pasaules dabīgās, riebīgās krāsas. Nu labi, tu nebūti tik laipni nepasaukt Jāni Bertoldu senioru, ko? Viņa nav mājā. Kā, es jau vecnetim pasaucu? Ko tu spindzeli? Tāpēc es viņu nepa... Es viņu viņš... Ko? Tu esi Jānis Bertolds seniors, ko? Esmu, ko var pakalpot. Priecājos iepazīties, mani sauc Indulis Laukmaņs. Longins Laukmaņa kungs aicina tev rīt pulksten 8:00 pēc pusdienas uz kungu vakaru. Atbildi, pasaki man. Jā, paldies, es būšu. Jā, bet tu vēlamu melnu kaklu sveicu. Jā, būšu. Tātā, jūs esat tāds, nu šitās, kā saka, tāds Longins Braļdēls, ja ko? Tās Braļdēls, šitas Braļdēls ir, kā man pienāktos kāds īpašs apzīmējums. Es labāk iešu mani jau tur, ka te izbāra. Kāds jūs izbāra? Tak vecā. Ā, tas ir priekš kaķiem. Es atvainojos viņas vietā. Nu, piesēsieties, kur jums jāsteic, ko piesēsieties? Veco kundzi neapmierināja mans izskats. Nu, kas vainas jūs jārienu? Es ar domāju, ka nekāda, nu? Nu, pagrādi. Ā,
Īstībā tas ir kaut ko tādu redzēju Latvijā nacionālajā teātrī, Raiņa Induli un Ārijā. Induli bija taisa tāds par drēbs kā jums. Jā? Jā, nu tikai vēl koka zobens peroks, jā. Ai, cik ilgi iet, kamēr uzaudzē tādas matas, ko? Nu? Tu zini, bez gada pusotra tev te nekas nesanāks. Nu, bezcerīgi. Jā, bet klau, tu esi pirmais no vecās paudzes, kas ar mani runā kā ar cilvēku. Visi vienmēr ieraugot mani, rāda ar pirkstiem un sūkstās. Reku, tas Indols papildušais, Indols hippijs izmest no augstskolas mani neizmet. Nē, es pats aizgāju, kad draudēju izmešanu. Vai, augstskola, augstskola, nu ko man līdzēja augstskola? Esmu studējis divās fakultātēs. Jā. Pēc 17 gadus nostrādājus būvēm par vienkārši tā gudzisitēju. Skola tāpēc samaļa cilvēku kā gaismašīna. Un kādu man vajadzīgi uzzināt, kā uzšauties uz mēnesi, kā? No, no. Pa to naudu būtu labāk izsnieguši brīvpusdienas, piešķīruši brīvtransportu. Pensijas, pensijas ar varētu paaugstināt. Man tak nav nekādi iebildumi pret veciem cilvēkiem. No. Vienīgi tās, ka viņi vecs, tur neko nevar darīt. Arī man nav nekādi iebildumi pret jauniem. Izņemot to, ka viņi ir jauni. Jā, jocīgi. Jā, jocīgi. Jocīgi, jā. Es nekad nebūtu iedomājies, ka paaudžu starpā tomēr nu, ir iespējami tik normāls aprašanās. Nu, jocīgi. Reko, reko, jā. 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 Jocīgi, jā. Labi, jāiet, jāiet. Jā, jāiet. Nu, tad ar to dieviņu. Nu, ar to dieviņu, ar to dieviņu. Jā, jā. Tad... Vai! Vai! No! Nu! Vai, nu, tad ir labi. Vai, nu! Ai, labi, vai, nu! Paklau, ko tas vecnētiņš tevi savāra? Nē, nē, neskatoties uz milzīgo vecumu, viņš nebija zaudējis cilvēcību. Un runā ļoti, ļoti sakarīgi, jā. Paklau, tev brīlītam stīklis kadrs citādā tev krāsā? Vai, nu, kurš tu tagad staigās ar vienādiem stikliem? Tu arī jautā, kā te grib paskatīties, kā? Nē! Nu, grib jau grib, nu. Vai! Vai! Nu, kā ir? Ko? Galva griežas! Nu, man jau var sākumā griezās, bet jāpierod. Jā? Jā, paklau, tu pīpē? Ne zāli. Tevi līdz! Nē, līdz no. Jā, tu no. Līdz! Man ārši būtu kavējis! Man plasma, džiti plasma, tēti! Man džiti tu! Bai! Vai tas nelaimīgais ir prom? Aizgāju! Ai! Ai! Nu, jā! Labāk, paskaties, vai pie Eņģītēm nav sakrājušās utis. Būs jādesinficē visa māja, ka tāds sušķis izgājis cauri. Seniors, kā vēsko? Es ceru, tu esi ievērojis man lūgumu un neesi vienam devis man tagadēju adresi. Turēju vārdu. Nebija viegli noraidīt tavu meitiņu uz notu. Nu, es nevēlos viņus satikt. Braukuši tik tālu no Ņujorka. Jā, izost komentos pēc manas nāves un izpētīt, vai tik es netaisos precēties un atstāt manu sievai. Tas viss ir tik cilvēcīgi. Mans brāļa dēls Indulis ar te staigā apkārt, lēzdams, cik šis nams varētu būt vērts, kādi uz tā parādi. Man ir iedomājušies, ka es esmu pēkšņi kļūdzi bagāts. Es no savas puses negribu viņu ilūzijas izkliedēt. Tu zini, ka latviešiem ir asinīs vaidēt un žēloties par galīgu trūkumu. Ai, jā. Tā ir pērpalika no klaušu laikiem, lai muiškūs nepaceļ renti. Pavisam turīgi latvieši man apgalvojuši, ka viņam bankā paglābījis viens vienīgs dolāriņš sēklai. Jā, jā. Cilvēki baidās, ka prasīs, lai aizdod. Es nebaidos. No, ei! Man tieši patīk jādomā, ka es esmu bagāts. Lai man ir cienī un vīstas. Paglausies. Varbūt var iedomāt, ka es esmu bagāts? Es nezinu, tie zemes gabali, ko tu man pēdējo reizi rādīja, man spēcīgi iespaidoja. Jā, vietas, krustcels, māja un stoli pietiek. Es esmu strādājis veselu mēnesi kā zirgs pie šī zirguraņšas plāna. Bet tad arī ir vismodernākie saļi pēdējais vārds zirgkopībā. Vēlāk. Apskatīsim vēlāk, kad atnāks seniors, apspriedīsim visi trīs. Nav es negribu viņiem rādīt savus plānus. Kāpēc? Bartons seniors ir ērbs. Lāga vīrs, tikai
Nu, man liekas, ka tā ģimene viņu mazliet spaida. Man viņš nepatīk. Es nevaru aizmirst gadījumu Eslinganā. Ja? Toreiz strādāja nometnes administrācijā dalīja pārtiku. Reiz atvedz svaigas sirds no ziemeļiem. Ja? Visi priecīgi, ka tu saņem savu dēlu, tikai Bertolds neparāda. Aizbraucis pie bauriem, mangot taukus un olas uz savu roku. Nu ko, svaigas zivis nevar stāvēt, ledus skapi jums nebija. Vakarā, kad nolikta uz lēdzes, atdeva Bertolda siļķis telptīrītājiem. Otrā dienā ierodas Bertolds, bet nikris kā lauva. Tās atbijušas viņa siļķis un lai tās desmit reizes sapūtām vajadzēja stāvēt plauktā, kam ir viņš nāc pakaļ. Rājās, labājās, iesniedz sūdzību nometas vadībai. Nu, gatavs ķēms. Pusgadu viņš ar to noņēmās. Nu, kas tur, ko atcerēties, tas tik senā pagātnē. Bet tu palāvēji šito nu, kas... stūmu. Nāc iekšā, tur uz vaļā. Vai nesmu par agarko? Esi tieši laikā. Ņem palāvi, ņem palāvi. Jās, paldies. Nelāgā latviešu mode. Visi ar pudelēm. Nu, ko tu neteiki? Nu? Nu, kā dzīves? Jā. Nu, tagad tu taču atceries, Askolds, Olten. Jā, tu zini, neko visu neatceros, jā. Bet Latvijā jau laikā būs iznācis tikties. Jā, droši vien, droši vien. Un arī Eslingarā esam tikuši. Es gan neatceros. Vai kas par atmiņu? Ja mēs ar Askoldu gribējām apskatīt viņa jaunās mājas plānu. Jā, jā. Nu, rulē vaļ. Nu, jā. Viņam te netālu ir zemes īpašu. Jā, jā. Nu, tā ir dzīvojamā māja. Jā, jā. Īsti viņā domāt vienai personai. Liela dzīvojama istaba, skatu uz okeānu, ērta guļiem istaba, kabinets, nu, saprotams, pāris istabas viesiem. Pēc plānas, priežot, tā ir kalngalgrunti, jā? Jā, jā. Jā, nebūs viegli nostiprināt pamatus. Šajans kalni nedroši, šļūk un brūk. Kanalizācija arī nevarēs pieslēgties, jārok mēsu tanču milķēpāšanā. Tas ir sīkums. Sīkums? Oi! Ja kanalizācija nedarbojas, tad es lielākā nelaimē. Jā. Nu, kā latvieši saka, līdz acīm un ausīm, jā. Labāk taisīties no tādas kalna grunas vaļā un celt māju līdzenā vietā. Man patīk kalni! Nu, ar patikšanu vien māju neuzcels. Jāskatās acīs realitātē. Jā, es to varu domājies, ka tu esi tāds speciālists. Kanalizācijas lietās. Vai! Nu? Bet tas jau nemaz nav arhitekta plāns. To es zīmēju pats. Tāpēc tas nekam nedēļ. Kāpēc? Nu, Askolds dos to parakstīt kādam arhitektam. Nu, arhitekts viss pārstrādās. Ko nu ierauzi? Ko tu sazīmēji tādu jocīgu? Kas šī par celtni blaks māja? Kas tā ir? Tas ir stāvlis! Ak, stāvlis! Jā, jā. Lofiem, jā? Vistām? Cūkām, cūkām, jā. Zirgiem! Askolds turēs zirgus izjādēm. Saprot, tā būs zirgu izīrēšanas raņča. Jā. Izīrēšana peļņa taupība. Es raties, nespēju iedomāties, ka zirgus var turēt arī paši izpriecēt. Jā. Tiešām nav, pasaulē nav praktiskāk ļaujuši par latviešiem. Jā, vēja grābs, kur jau nav latviešiem. Jā, ir nu katrs grābs. Nē, vēlāk viņi nebūt. Džepi, džepi! Nu, kur tu rullēji kopā, mēs taču nekā vēl neapskatījām. Citreiz, pat laban nav īstais brīdis. Ko? Tas melnais. Paliek virtuvē viens pats, jā. Ka vēl ko nenozoda. Viņš tu nav pirmo reizi. Neuztraucies. Tu arī tā kā esmu uzcēlis māju. Jā. Neizrādīts man ar. Varbūt dodas kādu praktisku padomu par attiecībās kanalizācijas jautājumu. Nu, es no staļiem nekā nezinu. Ko tu starpi māju vai stalus? Ko tu gribi sacīt, ka tavs stalus būs tikpat labs kā mana māja? Ja var būt, ka mana māja ir tikpat prasta, kā tavs stallis, ko? Cilvēks var paciesties visādi, bet sugas zirgim ir nepieciešamas ļoti labas talpas. Kalifornijā zirgs tur lauka aplokā, vai cilvēks var dzīvot aplokā? Ai, nu kurš, kā nu kurš atšķautais aplokā? Ar ko jūs gribētu sākt? Džefrīs ietaisīt? Man savu Martīni. Tev, Martīni, ko tev? Labs,
Vai tad ieliešu nevajag sulaiņu? Vai tad mēs paši vairs nejaudājam? Diez zik, ko viņš jau tur iebrūvējis, melnie baltos neierad. Piegrūdīs kādu indi un āmen. Sveiks, Pēter. Viss kārtībā, Pēter, viss būs labi. Jā. Jeffrey, mēs visi dzersim martīri, un jā. Ja iesim pie Pētera, tad iesim ar mūsu. Gaidu, labi, labi. Uz tev atbildīm, jā. Jā, jā. Nu, tu nezinu? Ā, viņš nelie... Ā, o, no, no. Jā, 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 jā. Paskaties, cik simpāt. Jā. Jā. Nu, tad... Jā. Jā. Ba, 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 nu. Vai drosītā. Uz Longinas 63 gadiem. Kāpēc tu mani tiek, ka šodien tavu dzimšanas diena? Nav jau nekāda prieka diena, jo gadus un atmiņas nevar izdzēst. Daudz baltu dieniņu laimiņa dodi, diženi ražani dzīvojo. Un tā tālāk. Un tā tālāk, jā. Vai, nu kāpēc, ka man necika, ka šodien tavu dzimšanas redzu, ka saka. Vai piesīties kā. Es varēju piecieties ar kakls aiti, saprotiet. Nu, nāc, es jā, tev... Jā, tagad ir kaut kā nērta, zin, tā melnā vīrdēļa. Ai, nu, varēs, nu, jā. Nu, paklausies. Nu, nāc, es tev iedošu kādu no savām kakls aitēm. Nu vai... Ja tev nērti sulaiņa dēļ, nu, vai... ko? Ko nu vairs par vēlu melnais man jau noskatīs. Jā? Jā. Tu redz. Jā, vai tāds ir... O, kā tev iet tā kā? Nu, kā tikas, nāču. Jā, vēl. Klausies, nu, ko tu skopaļējies? Lēc! Nav jau tev, lēc! Džef, nu? Džef, lēc! Pie man, nu? Paklausies, tā, ka tev kaut ko uzdziedāši, ja? A, jau dziedzināk, jau, jā. Fran, Francisco. Vai, Stefan. Ne, ne, paliet, tas nav, tas nav. Vai, vai, nu, kā sākās tā dziesma? Vai, nu, kā sākās tā dziesma par Fran, Francisco? Nu, un to lielā nēģē, nu, ko jaunība šatad dzirdē, nu, kā tā sākās? Varbūt, ka tagad San Francisco krogos. Mīļš lillā nēģers, pasniedz tev man to. Pareiz. Pārreiz par... Kur tev labā atmiņa, ko? Bet tiešām jums nav nekā labāka, ko atcerēties no Latvijas laikiem, kā vien šī banālā Vērķinska romāns. Nē, tā ir dziesma par emigrantu skaistu kundzi no Eiropas. Vērķinskas arī bija emigrants. Jā, emigrants vecumā aizsklīda atpakaļ uz mātušu. Jā, jādomā, krita bērnu prātā. Bet lipīga dziesmiņa, man gadījies piedzīvot, kad pat rimdā... Oficiāli latviešu amatpersonu rīta pusi deklamē var čekļu. No, no, no. No, no. Es labāk izgaršo ēdienu, ja neesmu ierējis. Nu, ko nu lauzies, ko lauzies? Džūksas talkā sliki brandavīna ribās atpēl virm, tā kā garšo sēķi. Padomā, redz tev, nebās atpiņa, nebās slikt, es domāju, ka esi gatālas. Kogi, mieru, mieru, mieru. Mani ir priekšlikums. Nu, viņš garšo sēķi. Lūdzu pie galda. Pie galda. Tev metas pa kā stūko. Jā, ne, tas melnais rādās tīrmanīgs puises, saprot. Neuzpilināja man nepilienu uz ancu. Jā. Lai gan visu laiku vēzējās ar mērķi straupā tiek par plecu, visu laiku tiek par plecu. Jeffrijs ir sava avota meistars. Savā laikā viņš apkalpoja. Zini ko? Nu? Elizabeti Taylor. Jā, jā. Un viņas ceturto vīru fišu. Jā, jā, jā. Vai, un tik smalks sulaids mūs apkalpoja? Jā, vai tev tas džūks, tas tīrumos viedarējoties, varēja ienākt prātā, ka tāds... Jā, jā. Mans vīrs tev ap... Jā, thank you. Jā. Jā, tā pa... Vai... Vai... Paldies, ko tu tur rosti, Longi? Ja melniem nekad nebija sūkšķēties, dar darot. Tas ir komijāks. Bet tu rauk, cik viņš skopie lengvā. Kāpēc? Glāzē tikai pašādībā. Taču tāpēc, lai tu konjaku var kārtīgi izbaudīt. Ko tu rākstīt, ja smēt tikai iekšā? Nu, tikai iekšā. Jā, ķeslīs!
Nu. Slūdzu. Džepri. Es saprotu. Okay. Lai! Nu te periekšā! Nu, periekšā, labi! Nu? Oh, aizvilka malī un atsiet. Lai, nekas ir tīrlaps. Foj! Ne? Nevar jau būt, ka viņš ir godīgs neiers. Gal galā cilvēks, kā visu, tikai kā melns. Foj, pagai, es gribu viņu sadzert! Kur tas neiers? Es gribu neiers sadzert! Ceļ! Nu, nesaki neiers! Kāpēc? Saki melnais. Ja? Tas otrs vārds arī angliski skan līdzīgi, un tas viņiem nepatīk, viņi aizvainoja. Vai nu kā var neģers nemīlēt savu neģeru vārdu? Kā tam mēs latviešu mīlam savu latviešu vārdu? Nu vienalga, ja viņš ir godīgs neģers, es gribu viņu sadzert. Tu, brālī, vēlns parāvu, šodai tu, brālī. Redz, amerikāņi bučošanos savrot visam savādāk nekā mēs latvieši. Askoldam ir taisnība, bučoties nevajag. Viņš nodomās, ka tu esi... Nekās, lai viņi sadzer bučoties. Come on, Petri. Let's have a drink. Altogether, I'm sorry, I never drink on duty. Ai, kas pagūt, lai viņš sēs pie galda un ir mans viers. BMG bimēkais sidāvās. Kas tev paisteica, ienie, godri, kur tu stāsti savācija? Uz būvēm. Vai, nē, pagaidz. Klausies, apkalpošam tagad pārņemēs. Pagaidz, ej! Lai sēdījās apkalpo, būs joki. Vai, nu, dien. Džefri! Klausies, es laikam būs druski arējumi. Šūko, jā? Jā, nu varbūt tāpēc, ka tas melnais tik atturīgs, vai ar tāpēc, ka man nav šitās. Jā, tad reikst, jā. Jā, nu vienalga, es arī svinēšu dzimšanas dienu. Es ielūdzu jūs viss pie sevis. Neģer arī. Neģer. Apkalpots mana siela Zuzanna, mana ciela. Pie galda Zuzanna nesēdēs taisno rīkošu. Tās būs kungu viesības Indrāna tēvu pirtiņā. Kur? Jā, viesības pirtiņā. Tās būs kungu viesības pirtiņā, jā. Indrāna tēva pirtiņā. Tas ir, es atdevu visu dēlam, māju dēlam. Dēlam atdevu māju, visu dēlam, izdēlam atdevu visu un pats pirtiņā. Zini, ko? Vai tev nevajadzētu uz pirtiņā aiziet? Uz pirtiņā. Apslacini galvu zem rāna, mazliet. Nu tā, es eju. Nu ar Dievu, ar Dievi. Uz pirtiņā. Es tev to patām būtu. Nekas. Viss būs kārtībā. Vai nav nožēlojami tā pielopoties tavā dzimtā. Tu redzēji, cik viņš bija omulīgs, kā viņš priecājās. Jā, man lai es tagad tiešām nodomās, ka viss latvieši tādi nožēlojami pleņš. Neuztraucies, Asko. Džefrijs ir rūdīts sulainis. Tādus skatus viņš nav redzējis. Tu zini, mans bijušais šefs? Dzērumā vienmēr ģērbās pliks un čurā istaps vidū. Mums ar Džefriju bija ko noņemties, kamēr iekratījām atpakaļ biksēs. Amerikāņi var darīties, kā viņi patīk. Viņi ir savā zemē. Latvijas taču te nedrīkst tā uzvest. Nu, nē, es tik ceremoniāls. Tas viss notiek draugu starpā. Nu... Kas var tūts man par draugu smieklīgas? Skolas biedrs, sirsnīgs cilvēks. Tiešām sirsnīgs, studēts cilvēks, bet... Pagribis līdz pēdējiem būstrādījumam. Bet viņš jūtās omulīgi, kā tu to nevēlēt? Viņš varbūt jūtās, bet ne es! Jā, es. Nu, klausies, viņš taču tevi izdemolēs visu māju. Tu zini, viņš tur kaut ko nogāza gan, jā. Uzsirties, redzēm. Ei, nu ir Indrāna tēva vakars. Lūdzu, ar ko varu pakalpot? Vai šis ir Longina Laukmaņa dzīvoties? Visnotaik, kundze, jā? Es meklēju
savu vīru, Jāni Bertoldu. Vienu atsevišķi parodzīšos, lūdzu, ne lūdzu, kundze, uzgaidiet. Lai viņš nāk ārā, es nevēlos viņu gaidīt šeit, šinī miteklī. Indran māte atbraukus! Mums jau ir daudz labāk. Vai, tu ko tecas, kaut kā? Jā, Indran māte gaidā ārā pie ratiem. Lai viņi ir vēl vēl. Ko tu lamāji? Pie vēla sieviņa atbraukus, Zuzana atbraukus, tu pie vēla. Zuzana? Ach, tu teici Zuzana? Jā. Un kur viņi ir ko? Es teicu, lai stāv pie ratiem. Lai stāv pie ratiem. Vārni ne tāda nozīmē. Ko man svār, kur ir svār? Tu zini kaut kā, tev tā jocīgi ir. Es parāvu kloķīti, domāju, ka nāks ūdens, būs visādi podi. Es jau redzu, gan es salikos. Nu, tagad, nu, es tev teiktu, viss ir ok. Viss ir ok. Nu, tagad iesim kundzi aicināt. Vai tu traks? Nemūžam. Tad es tev pavadīšu. Nē, tu labāk nenāks. Tā ir man darīšana. Man nevajag nekādas palīdzības. Es pats tikšu galā, pats, jā. Jo. Nu, gudrēj. Vai. Nu, Zanda! Ot, tur es varu. Nu, viņu nekādā. Jā. Tik nožēlojamā stāvokļa, Jānis, redz pirmo reizi. Tu esi atbildīgs par savu labo vārdu ģimenes priekšā. Kādu paraugu tu vari dot mazbērniem? Ko lai es atbildu, ja tavs dēls vedeklo man vaicā? Kādās viesībās tu šovakar biji? Katrā kārtīgā mājā, kur nenotiek nekrietnības cilvēku, kurš piezvan pie durvīm aicinienāk, bet man lika gaidīt aiz durvīm. Es tev nevaicāšu, kas tur notika. Man tikai bija sāpīgi redzēt, cik tālu trimdā pagrimuši Latvijā tik respektējami cilvēkā šis pats atskols Olte. No. Longins Laukmans nekad nav bijis morāli stabils, viņam tikai nevajadzēja savā purvā ievilināt godīgus ģimenes tēvus. Es nevajadzāšu, lai tur jūsu viesībās piedalījās arī sievietes. Nu, tas vēl būtu tas labākais, bet es tur redzēju vienu jaunu neģeri. Ietērpušos baltā viesību tērpās. Stāvīt, klausu, Zuzanna, vai es kraušu! Es nevaru skatīties. Apseksim to reptiļu ģīnce. Ar labu nakti, Jāni, mēs parunāsimies rīt. Nekāda runāšana nebūs, ne rīt, ne parīt, ne aizmarīt. Runāšana vispār nebūs. Kur tu man sakati, tā mājas teļa? Stāvi klusu, Zuzanna, vai es kraušu? Stāvi klusu, Zuzanna, vai es kraušu? Raušu, lūko nozīmē jauni draugi, jauna ietekme. Jānis Bertolds dzēvēs, kāds kauns. Visa latviešu kolonija tagad runās. Automobīles smirdēja kā kroks. Sākums, Zuzana! Nu, mēs varbūt patiešām stāvēt kurs. Izvirties, ka nekas nav noticis, un kas tur liels. Vai daudz pavisam pieklājīgi cilvēki savā ikdienā nemētājas ar vēl stiprākiem vārdiem? Vai es varu likt roku uz sirds un teikt, es, Zuzanna Bertolde, nekad savās domās nerunāju rupjus vārdus? Nē! Nu, tāpēc. Kāpēc vienreiz neatvieglot sirdi, neizrunāties kā nākas? Vienalga pa jokam vai nopietni. Stāv klusu, Zuzanna, vai es kraušu. Viss atkarīgs no tā, kā to pasaka. Nu, grauni! Tā man vajadzēja atbildēt. Un pasmieties. Pasmieties! Tu neienāk pie manis drusk parunāties, ko? Nu, te labi ne? Katrā laikā? Edvards!
atnācis apciemot savu veco tēvu pirtiņā. Nu, sēsties, taču nebaidies. Ja nu ir jauk istabe, es ceru, tu še labi jūties tēti, ja? Jā, tu jau nekad pie manis nerādies. Ja nu tā ir iznācis, ir tāds laiciņš, kāpēc es neesmu bijis, būs kāds mēnesis. Pusgādiņš, Jāni! 6 mēneši! Kopš dienas, kad es šeit ievācos, tu te neesi ienācis. Jā. Tu saki, 6 mēneši. Jā, 6. Tu redzi, ka tas laiks aizskrien. Jā, jā. Jā, bet mēs jau satiekamies katru dienu vakariņās. Es gribēju runāt par ko citu. Lai to nebūtu kādien laiks pabraukāt ar man pa vecu lietu veikaliem. Ja nu, varētu jau gan kādu vakaru tev kādu spiedīgu vajadzību. Jā, vecais, es domāju spēlēt golfu. Vajadzīgs golfa vēzdiņas. Kādas vēzdiņas? Golfa vēzdiņas. Oji, tev ar Jāni darētu kustēties, vai kā golfs tev nāk par labu. Mēs iztikt ar vienu vēzdiņu komplektu klāt. Nu, tad jau labāk runā ar māti. Ar Zuzanu. Ar Zuzanu nav ko runāt. Es gluži labi zinu, ko viņi sacīs. Nu, vai tev vairs nav nevienas lietas, ko mēs varētu paši savā starpā nokārtot, Jāni? Jā, ja nebūtu tik daudz vajadzību blāzmai. Ai, vai bērnu vajadzībām kādreiz ir gals? Nu, es tak tev ienevu naudu konjakam, ko nest uz viesību. Vai! Liela muiža reizi pa gadu! Ak, tu domā, ka bez golfa tu nevarēsi iztikt? Ne, nevaru! Nu, labi, tad mēs padomāsim, ko mēs te varētu darīt. Padomās, ko var darīt, kas tur ko domāt, ko? Domāt, es atkardies, padomās, ko var darīt! Vai tas mazs bija mans dēls, kas te nu pats sēdēja, zini, šis tuklais? Pirms laika novecojos cilvēks. Vai pagaidi, kāds tad izskatās vecojoša dēla, vēl vecākais tēvs? Paskatīsim. Tā. Nav tik traki, grumbu nemaz tik daudz, jā. Oi. Palielinājumā gan īsts krokodīls. Jā, bet mati vēl tūras, jā, līdz pligalvībā vēl tālu. Jā, dēlam Jānītim gan paurīts jau plīks, plīks. Plešiņa. Ai, tu biji labs, piemīlīgs puisens, Jānīti. Abi sēdējām Nekāras krastā. Un makšķirējām, un tvīderblīt vidāmals, am nekārštrand der vain, te jārziņš ar gangen, un ich bin ganz allein. Viens, ar visu lielo ģimeni viens. Nevajadzēja toreiz paļauties Zuzanai. Vajadzēja precēt sievu, nevis lielas lauku mājas. Vai nu kāpēc? Kāpēc es pagriezu muguru Adelei Krauzei un aprecēju Zuzannu? Adele, kur tu esi? Kur tu paliki? Oh. Kā iegrozītos dzīve! Ja es sapracētu tevi labā, devu tevi nevis Zuzannu. Kad es pēdējo reizi tevi redzēju, ko? Liepājā. Kad kāpu kuģī, es atskatījos. Tu stāvēji malā un māji man ar roku, un es tev nevarēju pamāt pretī, jo man abās rokās bija smaga saiņa, bet tev tikai tāda māza viegla rokas somiņa. Labādēle, vai tu man piedos, ka tikai tagad pensijā aizgājuša man ir laiks tev atcerēties par tevi domāt. Nu, kur lai es tevi meklēju? Nu, kur lai es tevi atrodu? Adele? Tu tā esi, Adele? Hai! Es jau domāju, ka tu nebūsi mājās. Es negribēju iet gar logu, to var pasīt no virtuves logu, un vecā kundze mani nemīl. Nevienam nav nekā daļa gar maniem viesiem, es jūs ielēju. Nu, daļa varbūt nav, bet kāpēc nenodarīt savas vietas plusām? Vai! Atstāj! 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 Atstāj!
atkritumu kārbas, cik nejauka jums pat tām jākārbas. Kārba vai atkritumu jāman kārba vai... Visa pasaule iet atkritumu vilcienā. Arī cilvēks. Jā. Tu esi viens kārtīgs cilvēks, Bertalt kungs. Jā. Nu, tu nedasmojies, ja es tev saku taisnību acīs. Es jau biju to pašu. Atkritumu ceļu vienīgi redzi, tu esi vecāks un tāpēc mēsliem jūtami tuvāk. Jā. Klau, Longins Lautmans liek tev vaicāt, vai tu viņam un Askoldam Oltēm rīt negribētu braukt līdz jūrā, iedomājies makšķerēt? Logit, kādā lietā tad makšķerēt? Nu, makšķerēt! Nu, katrā ziņā ļoti labprāti, jā! Jā, bet nešķīkst agri jāceļas piecos. Ui, tas nekas, es esmu pierādus agri celties, es būšu punktīt klāt. Klau, un tā meitene, kas te dzīvo, ir mājās? Tas blāzma? Tā, lai, ka viņi sauc, jā. Nē, viņa aizbrauc. Kur? Uz bibliotēku. Nu, bet tu pateiksi, ka es te biju kaut. Labi, labi, es pats veicināšu blāzmu. Nē, nu, kas tu sveicināt? Pasaki, biju un visi viņi sapratīs, labi? Tā, jā. Labi? Nu, labi, jā. Nu, tad ar to dievi. Nu, ar to dievi. Vai! Vai! Nu, tuj, tu vai. Vai, vai, labi gan, ka vecās drāvams vēl nav atdots pestīšanas arnījai. Es esi, kas esi, esi. Vai, tas ir Reslingens uzvalgs ar platajiem pleciem, tā kā pa glāvu, tā kā pa glāvu, tas ir, tas esi galīgs lupots, galīgs lupots, tas esi galīgs. Ai! Šīs ir labas, 40 gadus vecas bikses, tikai dāži kožu caurumiņi, brūdgāna bikses. Nu, ko gan Longīns teikt par tādām biksēm, kas 40 gadus nav bijuši? Pie tīrītāja. Vai, šinīs biksēs es laulājos. Šinīs biksēs es stāvēju pie altāru un tevi jāvārdu, niknēju sievietei Zuzannai. Nevis Adelei, bet Zuzannai. Kļūda, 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 nelabojam kļūda. Vai, ja es šinīs biksēs būtu laulājies ar Adeli, es esmu glabātu, kā dārgāko piemiņu. Vai, vai. Ja jūs nelabi tās tikai uzskatot. Nu, kam derīgs tāds atmiņas, ko? Mēslu kastei! Oi, pagaid, nē! Lai apiet vien ar zivju smaklu. Jā! O, te ir laba vieta! Bet, ankur Longīn! Tev ļoti laba vietā. Tu jau makšķerētājs, neesi Indrāna tev pārņem labāk savā zināšanā akvārī. Iec, tu man viss mierā ar saviem akvārījiem. Dod makšķeri. Et tur pāri vilnim, tur vajag būt. O, tu esi kādreiz turējis makšķer kādu lokā. Puikas gados, es izmakšķerēju visu vietu savu bērzi un arī tavu džūksi supi. Vai vajag proti rīkoties ar skoli? Kas tu tur ko neprat? Jā. Ej, ko tu man tas iesmērīt prāt? Palūzēt, palūzēt. Jā, nospied goci nogriezu. Nemāci man, nemāci. Es vēl Leclingenā pa nekā supnāšu. Jā, mailītes mašķerēja, jā. Arī zivs, ko? Idra, vai tev mašķerēšanas atļauj ir? Vai, atļauj mašķerēšanai jūrā? Tu jau gali čumču. Nu, bet kā tad tu domā, izmantot valsts ūdeņus par velti, atļauja maksā $5. Un jā, tevi noķer tad sots $50. Tad pirmoreiz, otrreiz 200. Un kur tad tie ķērāji, ko jūras vidū? Jā, paskaties uz bāku, iedod viņam ķīķeri. Ā, nu, paskaties. Vai tu tur bāku neredzi, ko? Nē, nē, tur varbūt sargs ar šitādi vērķi jau sen tevi novēro. Nē, klausies, Askoldi. Jā, jā, jā. Neviens tev te neķimē. Piknik, jā. Piknik, vai, ej, šūpo gan patrāt. Jā, jā, tur iet indrātē. Jā. Varbūt, ka... Viņam iedod? Nē, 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 dramamīnu, dramamīnu. Nē, nē, kas ir... Tev var uznākt tādi jūras slimīkam nomūrēsi visu laiku. Nu, tas tā ir... Atceries, kā tev gāja. Jā, jā, tas bija no šņābi, no šņābi. Tu zini, ieņem gan vienu dramamīnu. Mēs arī ieņemam. Domā, ka mums citāt būtu tik jautris un runies.
Uzdod viņam kaut ko uzderam. Op, turies! Turies, Indrantā! Cik tur trūka būt pāri pa bordu? Godamies aizbraukt mājās, aizbraukšu teikt atvainošanu Indrānumā. Vecais saimnieks noslīka gan. Jā, vecais saimnieks noslīka gan. Prāta darbs jau nebija sēsties tik vieglā laiviņā. Droši! Klausies, kur tagad krasts, ko? Ko, nu tā ir pautā, tur ir. Vai, un cik tur vajag iesit vilnis pa sāniem laivu apkārt? Jā. Vai, latviešu avīzes rakstīja drausmīga nelaime satriec Kaliforniju. Dzelme aprīt tautiešus. Ziņš rops trims inteligence āmē. Indrantēv! Nu? Ja laiva apgāstos un tu noslīd, kā tev būtu visvairāk žēl? Nu, visvairāk man pietrūktu tavas sabiedrības. Un par to gan nevēdā, par to gan, jo mēs jau noiet dibenā visi trīs. Droši, visi droši. Un tu, Longīni, kas tevi visvairāk saistīja šīs pasaules? Dīvaini, tu zini, man arī ienāca prātā doma par noslīgšanu. Man pārlieku gribētos sagaidīt to brīdi, kad pasaule no pašreizajā sajukuma kaut mazu drusciņu pagrieztos uz saprāta un cilvēcības pusi. Laidies dod. Man atkal gribētos vēlreiz uzkaut mugurā paša turētam un pašaudzētam zirgam, izlaist slaidu riksis ar smaržīgu mežu. Tas ir ko vērt. Un man atkal sāk patikt lietas, bez kurām var iztikt. Un patikt darīt to, ko es vēl nekad esmu darījis. Es tak vēl nekad esmu šūpojies laivā ar tik skaistām salām, un tas ir ko vērts. Uz šīm salām kādreiz dzīvojusi brīva un laimīga balto indiāņu cilts. Bet spāņu iekarotāji, krievu roņu mednieku no Aļas, kas viņus nežēlīgi iznīcināja. Pēdējā baltā indiāniete nejauši paglābusies un nodzīvojas salā viena pati 18 gadus. 18 gadus? 18 gadus. Un viena pati? Viena pati. Viņa bijusi ļoti skaista, tāda slaida ar brūnu, samtainu acu skatienu. Tā esi tev pagrāvienu, jā. Ja es būtu rakstnieks, es uzrakstītu stāstu par šo pēdējo lepnās cilts pārstāvi. 18 gadus, viena pati. Tā ir Adele Krauze, jā. Jā, Adele Krauze. Nu, kur tu biji visos 18 gadus viena pati? Ai! Ko tu sacīt, saņēmus drausmīgo ziņu, ka es esmu noslīts? Tu man atcerētos, tu man pieminēt, varbūt noraust kādu nejaušu asaru. Vai tu sajustu, ka pēdējais burbulis, ko es nogrimdams izlaist, tas būtu tavs vārds, Adele, Adele! Ei, kožas! Turi kādu gaisā! Vēl pie laivas! Ajan, es nu pat pārskatīju mūsu bankas kontus. No bankas maksā ļoti maz procentu, ārkārši maz. Es visu laiku gudroju, kur vēl varētu ko ietaupīt. Jāni! Vai tu nevarētu iztikt ar mazāku kavatas naudu? Mazāku? Kur nu vēl mazāku? Ja tu redzētu, kā mani darba biedri svaidās ar naudu mašanu. Lai viņus svaidās, tu izskaties tāds saguris vai kāds nepatikšanas? Jā, ar tēvu nav labi. Viņš kļūvis pavisam savāds.
Kad es vakar dienu iegāju pie viņa garāžā, viņš mani nepazina. Viņš sacīja, ka Eduards esot atnāca sapraucīt savu veco tēvu pērtiņā. Vai dieni, to tu ar nezinu. Un tēvs grib spēlēt golfu. Še viņš jokojas. Nē, viņš runāja nopietni. Viņš visu mūžu neesot sev neko atļāvies. Tad nu gan viņš ir kļūst par ērnu. Tik laba dzīve viņam tur pa garāžu, bet ne, jādzenis pēc brillēm un golfa. Tas ir Longins Laukmanis, kas viņi ir sakūdījis. Ko viņš grib no tā vecā nabaga cilvēka? Vai iet un izpurināt to vecpuļu šperēkli? Tev tas jādara, jā. Ko tas līdzēs? Uzzinās tikai darbā. Labi, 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 tev tas nebūs jādara. Tu esi par mīkstu. Tu aizies, izklanīsies un nepateiks nekā. Te vēl iedos kādu glāzīt konjaku, un tu vēl jutīsies viņiem parādā. Es tādus Laukmaņus pazīstu. Es iešu pie viņa pati! Ak, rakona! No. Tēvam nevajadzēja būt mājās? Protams, ka vajadzēja. Šī mājā daudz, kas tagad nenotiek tā, ka vajadzēja. Bet kāpēc tu viņam ļāvi traukt makšķerēt? Viņš man atļauj neprasi, aizšmauc no rīta un atsaitīgi zīmi. Būs notikusi nelaime laivā kāsies. Tas būtu dzirdēts vakara ziņās. O, tas ir mūsu ālts mobils! Var pazīt pēc klaboņas! Lāzmā! Lāzmā! Cepetis nedēļai! Mēs to briesmoņu laukā astu piesaukt paklāju! Kalts bija tīri nomazgāts, tagad visu notriebs ar bļotām! Vai, nebija viegli nobeigt to vātīt! Un noķēra ar mazu zivtiņu, jā, un tie vaukliņi okeānā! Pianakapu salām, tālu projām uz ziemeļiem, vai traka sala ar bāku, klinti, sviļņi. Vai un tur viena skaista balta indiāniet. Nodzīvojusi viena pati 18 gadus. 18. Tā taču ir kaizivs! Kāpēc tu nesmājās? Haizzivi, kas ir, nav ēdama! Tā ir pelēks zivs! Pelēks zivs! Suņa zivs, dogfish! Tu ēdzi, meksikāņi! Un ķīnieši vāra garda zupa! Kurām? Varbūt meksikāņi un ķīnieši ēdzi! Latvieši suņa zivi neēdzi! Visa māja smird pēc strādu! Varbūt tu varētu pamēģināt kā garš? Vai tu tīrās un tīrīsi! Paskaties, kas par ādu! Asa kā rīvis! Kā dāda? Jā, jā, nav jau... Jā, nu? Nav jau zvīņas! Jā! Vai tā kāda zivs bez žaunā, kā rīkis! Un briesmoņa rīkle! Nesprojām, lai var izveidināt! Kur lai es to lieku? Es pats to nodīrāšu. Es pats nodīrāšu to zivi, gabals. Ja tu gribi, un gabals mēs saliksim leduskapī. Tā tur nekas vairs nebūs ēdams krāna smakas dēļ. Ēšanai tam zivs neder. No. Tev to vajadzēja atsēt. Tur pat pie baltajām indiānietēm. Susanna! Mēs to zivu projām! Kur lai es to lieku? Liec, kur gribi! Aprucēt mani zem oleandru krūma! Un tas ir tavs pēdējais vārds? Pirmais un pēdējais. Nu, labi. Lai tam paliek pēdējais. Vai tu smirdoņu! Mēs to līķi raktu. Ai, briesmīgi žēl jau ir tā zivs. Tu zini, varēju pamēģināt kādā garšot. Jā, nu tu gribi pagaršot, bet tur iekšā tu stāvēji klusu. Nu, bet vecmāmiņa dusmīgi, nu kā? Vecmāmiņa dusmīgi, visi stāv uz pakaļ kājām. Vecnietiņš dusmīgs neviens neceļ neaus. Nu, dod šur. Nu, labi, rots, tikai labi dzīvi, jā? Paklausies! Indulis nebija pie tevis vakar? Bija.
ko teica? Neko īpašu, nu, neko īpašu. Nu viņš nelika tām pasīsat. Nē, nelika, pavisam nelika. Jā, to divas beigtas zīmes. Nu viņš lika tev patīk, esot te bijis, gan tu sapratīšo. Jā, klausies. Ar to pinkai tu tomēr nav vērts ielaisties. Nu, pēc rakstura viņš nav tik nelabs, mēs varam sapratīt gluži labi. Bet viņš ir sajūcis. Runā kā pa ķešu. Un man tas patīk. Jā? Tagad visi tā runā, vectētī. Tas ir fascinējuši. Vai, vectētiņa žēlotā, ja? Prātā tikai pinkains. Vai Longīnam taisnība? Cilvēks ir nosodīts vientulībai. Viens kā koks mežā. Nu, kur tu esi, Adele Krauze? Nu, kur tu maldies šinī tumšajā vakarā? Vai, varbūt, ka tu esi pārcēlsies uz citu, laimīgāku pasauli un lidinies apkārt kā klejojošs gars? Kas saplivina manus sirmos matus? Vai tu tā esi, Adele, kas aizskār man ar savu eņģeliskā tērpu debesīgajam simfonijam? Adele? Adele, es zinu. Es jūtu, ka tu esi tētot! Tu redzi mūsu abas mani un šito skaisto zīvi. Nu ko, leksim bedrē, ja? Viens, divi, trīs, ko? Ai! Čuči mana līga viņa uz manām ir rosiņām. Mēs esam iekšā. Un šī tas ir tā tava paklīdušā tēva brāļa miteklis? Nav slikti! O, Persi, koku, alu! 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 Ei, paklau! Tās cigaretes domātas smēķēšanai? No, saprotams! Vau, vienkāršās! Mezā laikam tavs tēva brāls neatsakas! Tas akmens laika, bet cilvēks! Ei, paklau! Tu dzīvo kop mitnē? Apmēram, jā. Cik jūs tur esat? 4. Ko? Tikai 4? Tātad jums tur nav iespējama grupu laulība. No, dabīgi, ka nav iespējama. Man liekas, ka grupu laulībā ceļas visāds nesaprašanās. Nesaprašanās ceļās jebkurā laulībā. Jā. Piemēram, grupu laulībā vienkāršāk no tām tikt vaļā, piemēram, ja es, nu, sastrīdos ar vienu vīru, es ar kurā katrā laikā aiziet pie otra. Vienlaulībā turpretī man jāsamierinās ar vienu pašu tādu sanīkušu cilvēku. Es neticu, ka tu gribi iestāties grupu laulībā. Tā, es atpalicu. Jā, nu pagaidi, es uzlikšu mūziku, tad redzēšu. Kurš no mums ir atpalicis, kurš nav? Vērts, tavam tev brālim ir tikai latviešu klasiskā latviešu, kura dziesmas latviešu tautas. Meitiņu, manam tēva brālim ir viss. Re. Smieklīgi! Tavs tēv brāls grib ar varu būt moderns! Kvadrātkērēm viss ir smieklīgi, lai viņi tā ar ko darītam! Paklau, tev neliekās, ka drusiņi ir pa skaļu, ne? Nē, kvadrātkērēms viss ir darbā, un tēv brāls spēlē golf! Paklau, un ja tagad ienāks, tavs tēv brāls tu nenopīsies tagad drusiņi! Es? Jā! Es!
Es ņem teikšu! Tu esi Dievs gan mani izsūcis un izmantojis arī man! Ir tiesības krusto! Papriecāties! Labdien! Es nemaz nezināju, ka man ir ciemiņi. Tā ir Blāzma Bertoka, un viņa brauc grāmatas. Es viņu drusku ieaicināju paviesoties. Es ceru, ka tu nedusmosies. Kas tur ko dusmoties? Hello, jaukuns! Esiet tik laipna pagrieziet savu pareizo pusi. Hai! Hai! Bertold jaukums, kāds prieks jūs redzēt manā mājā. Man arī. Man prieks, ka mani un Bertold ģimenes sakari ar vien paplašinājās. Jā. Vai jums vajadzēja dzert alu, bāras, skapītī bija šis tas labāks? Man šķita, ka tev nepatiks, ka es tur grābstos. Vai cik labi, ka tu ievēro manas prasības? Wow! Nu kāpēc jūs tēlojat laipno? Nu nevajag! Nu, rājieties, lamājieties, redziet, mēs te dzērām, pīpējam bez jūsu atļaujas, dodiet iespēju lamāties pretī. Indulis ir mans tūs radinieks, un viņam ir pilnīgas tiesības paicināt manā mājā savu viešņu un pacienāt. Ja, ja mans radinieks paicinātu jūs, nu, jūs paicināt manu radinieku savās mājās un pacienātu ar glāzi. Alus, jūs vecāk nedusmotos. Mana vecmāmiņa tūliņ izsies man draudziņu pa durvīm, bet kāpēc jūs melojat? Ja Indulim vajadzēja ielīst jūsu mājā pa atteijas logu, tad viņam šitā ienākt nebija nekādas tiesības. Viņš tikai cerēja, ka jūs spēlēsiet golfu līdz vakaram. Gadījās, ka mans parastais golfa partneris neatnāca, ja? Ar citiem man spēlēt negribējāt. Ai, ziniet, tas, ko mana vecmāmiņa par jums stāst, ir taisnība. Jūs esat hipokrits. Es nezinu, ko jūsu vecmāmiņa par mani stāstīja. Jaukuns, apsēdieties. Pirm... Pārunāsim kā normāli. Pirmkārt, es neesmu nekādu jaunkundzi, jā? Jā, bet es turās bez vainas. No. Otrkārt, man nepatīk, ka man sprediķo sveši cilvēki. Man pašai mājās ir vecāki, un viņa pamācības man ir līdz bēvienam. Jums ir ļoti augsti morālas principi. Mūsdienu jaunatnē tas ļoti reti gadās. Nu, man liels prieks par to. Ak tā, ziniet, nu ja mēs runājam par manu morāli, ja? Tad mana morāla ir tāda, ka es atzīstu grupu laulību. Nu, ja jau jūs reiz esat ienākuši, uzkavēties, es uzvārīšu kafiju, ja? Nu, jā. Atērzēsim arī par grupu laulību. Par grupu laulību, jā. Bet tas pie tam nav nemaz tik moderns paņēmiens. Grupu laulības praktizējušas daudzas reliģiskas grupas senos laikos. Citreiz, Lang, mums tagad jāsteidz, es patīšam naču. Paklausīties, bet tātad jūs esat speciālists grupu laulības jautājumus. Nevelti, mana vecmāmiņa arī stāstīja, viņa teica, Rīgas laikraksti ir bijuši gadiem ilgi pilni pierakstīt par jūsu sakariem ar jaunām precētām meitenēm. Vienu reizi izcēlies baigais škandāls. Jums vajadzēja piedalīties divkājā, bet jūs esat aizbeidzis. Viņa pretinieks neieradās. Wow! Man tiešām jābrīnās, cik pamatīgi jūs vecmāmiņa interesēsies par manu dzīvi. Ar Dievu, Longa. Paldies par alu. Bet Mauriņš gan Longa. Ok! Saprat. Vakariņas ir gatavas! Kur Blāzma? Aizbrauc uz bibliotēku. Kur Jānis pazudīs? Jāni! Tu mēs kuģi, mēs devus pat vajag! Vakariņas! Jāni! Jāsāk dzīvos pašai savu dzīvi! Jāni!
Tev jāpiezvana uz sociālo pārvaldi. Tur notiek lielas nekārtības. Tavs pensijas čeks skavējis jau 2 dienas. Jā. Te ir puse no manas pensijas. Redzi mans paraksts. Es domāju, ka tas bagātīgs tāds izdevums par manu uzturu un dzīvokli garāžā. Otra puse es uz priekšu paturēšu sev. Pavisam bez naudas cilvēks nevar iztikt. Un tagad tu katru mēnesi izkaisīsi vējā $80? Nu kāpēc vējā? Kāpēc vējā? Nekāds lielais tērētājs es nekad neesmu bijis, bet vien otra vajadzība tomēr rodas. Es vēl neesmu iztērējis neviena centa, bet kamēr vēl pašam nauda bankā. Oi! Es jūtos kā pilnīgs cilvēks! Nevis tikai, ka tāds vecētīgs, un tā nedomājām, ko? Tā ir Longina Laukmaņa gudrība. Viens pats tu nekad tik tālu neaizdomātos. Bez graša kabatā cilvēks nevar dzīvot. Kamdēļ ja tās pensijas maksā? Nu, ko? Jā. Vai, Zūzi, tu esi eņģels, tu atstāji man visu pensiju, lai tev saulainis vecumdienas. Atstāšu bez vakariņā. Jā. Nu, ko tu pukojies, Jāni? Šī sasodītā kompānija, kurā iepulies mūsu tēvs. Holt Laukmanis, kad bija briesmoņi. Nu, kāpēc briesmoņi? Laukmanis man šķiet ir tas bīstamākais. Longins Laukmanis ir jauks un patīkams cilvēks. O, tas nu man ir kas jauns, no kur laika tu pazīsti šo tumšo personu? Daugavs vanag biedrībā iznāca sēdēt bloks pie viena galda. Kā cilvēks varbūt tik neuzmanīgs. Vai tu nezini, kad viņam slāva jau no Latvijas laikiem? Tas bija patīkamākais vakars kopš ilga laika. Viņš, protams, sen tērzēt par visu, ko sen nebija čāsmējusies. Viņš droši vien stāstīja nepieklājīgas anekdotes. O, nē! Viņš nestāsta anekdotes. Tas viņam nav vajadzīgs. Viņš, protams, sen tērzēt par jebkuru tematu. Tad es sakli tukši pļāpas. Man vienkārši ir riebies. Viņš teicami dejo. Dejo? Tas smilšu vecis. Kā viņa no Kauna, viņš tev pensionēja. O jā, kad viņš man to pateica, es nespēju čicēt. Viņš vēl tik labi izskatās. Mati vēl gluži melni. Krāsoti. Cik viegli jūs sievietes var paķert uz muļķi. Viņa mazākais ir ko krāsot. Tavi, Mati, Jānīt, jau viss sen nogājuši. Ja es nostātos ar viens otram blakām, katrs nezinātie teikt, ka tas ir Longins Laukmanis ar savu vecāko brāli. Tu zini, Mairita, ka tev uznāk tas runājumais, ko mēs nezinu, ko tu muldi. Viņš ir pa mani 20 gadus vecāks. Kāda tam nozīme? Cilvēks ir tik vecs, cik izskatās un jūtas. Vai tu vari būt patīkams veselu vakaru? Vai, hei, un dejo ar savu Laukmanu. Jā, ja padomā. Mēs nemaz nebūtu tik peļams pāris. Pēc 20 gadiem viņa būs pāri 80. Un kāds tu izskatīsies pēc 20 gadu sēdēšanas pie televīzijas? Es nebūšu vēl ne pensijā izgājis. Tikai pārakmeņojies. Es nezināju, ka tu esi karsta laukuņa aizstāvis. Tu gribi teikt, ka viņš nekūda mūsu tēvs ļaunas uz golfa spēli un braukšana ar automobīli, ko? Lai tēvs papriecājas, nu tāpēc neizputēsim. Tu esi vienas dienas muša. Tipiska vienas dienas muša un īsta vienas dienas muša. Es neesmu nekāds veiklais dejotājs, vai pļāpa, bet nē, pārakmeņojies, es neesmu viss. Nē, pie televīzijas sēdēdams es daudz, ko esmu izdomājis. Beidzot, Jāni! Nu, piemēram? Piemēram, kā mēs varētu kļūt. Miljonāri. Jāni, nu tu... O, nē, tas ir brīnišķīgs uzņēmums. 100% droši slēpēšana vasaras laikā. Pa mākslīga kalna un pa mākslīgu sniegu. Jāni! Burvīgi, tu beidzot es kaut ko Bertoldkunde! Vai kāds patīkams pārsteigums!
tiešām pagodinājums aizmirstam vientuļniekam. Es klauvēju durvis bija vaļā. Es neesmu pirmo reizi jūsu namā. Arī toreiz es netapu ielaista. Tas bija pārpratums. Askolds Olte jūs tūdaļ nebija pazinis. Es tajā brīdī kaut ko tur darīju virtuvē. Mēs cerījām, ka jūs kādu brīdi uzkavēsties mums trietā, jau kļuva garlaicīgi. Bet, kad mēs ienācām, jūs bijāt projām un tā mūsu viesības beidzās ar kļūmu. Jūs nebijāt trīs, bet četri? Ne, mēs bijām trīs. Ā, jā, jā. Jā, mēs bijām četri. Ceturtais bija Sulainis, kas atveda ēdienu no viesnīcas. Sulainis? Jā, Sulainis, kundze, tiešām. Esiet tik laipni, nāciet tālāk. Lūdzu, lūdzu. Neskatieties apkārt. Vecpuša dzīvoklis nekad nevar pretendēt uz kārtību. Man jau Jānis stāstīja. Cik brīnišķīga saimniece jūs esat. Virtuvē jums podra kā laboratorija, dzīvojamās telpās neviena puteklīša. Ja es būtu zinājis, ka man tā ciemiņš, es taču būtu pasaucis apkopēju. Lūdzu, sēdiet. Nu, nav tik briesmīgi. Sēdiet, sēdiet. Vai es jums drīkstu piedāvāt kafiju? Paldies, ne. Tas man nesagādā ne mazāko pūļu. Es pats esmu liels kafijas dzērājs un verdošs ūdens man vienmēr pie rokas. Bertolt kundze, mēs taču esam seni paziņas. Mēs kādreiz taču studējām visu vienā laikā. Jūs, Jānis Askolds un es jūs vēl kā tagad atceros teikājām pa augstskolas gaiteņiem. Jūs valkājāt tādu gaišu brūnu mēteli, tā... Ne, tas jums lieliski piestāvēja, jā. Atsmirti, tulī. Jeffrey, bring please Alexander biscuits. Ah, okay, thank you very much. Jūs ne... Nu jā, nu vēc puiša dzīvo, kas nekā nevar darīt. Jūs nepiederējāt pie gaitiņa slīpētājiem, logos sēdētājiem, jūs aizvien kaut kur gājāt un nācāt, un mums dīkotājiem neveltījāt neskatien. Mēs tikai noraudzījāmies jums pakaļ un spriedām tā. Zuzana Spandega beigs augstskolu ātrāk par mums visiem. Un ziniet, tā ir notika. Atsmiet, es tūlī. Kādreiz toreiz man gribējās ar jums iepazīties tuvāk. Jā, man gribējās jūs paicināt uz kafejnīcu. Turpat netālu aiz kanāla pie Švarca. Bet jūs vienmēr bijāt tik aizņemta, ka man pietrūka dušas jūs uzaicināt. Jānis Bertols bija drosmīgāks par mums visiem un aizsteidzās mums visiem priekšā. Un tā ir savu vēlēšanos... Paicināt jūs uz kafiju nokavēju. Es jau nezinu, vai mana kafija jums garšos, tagad visi cienījies presā, bet es ieberu kafiju verdošā ūdenī un ļauju tai ierūkties. 3 minūtes, neilgāk, tad kafija garšo pēc kafijas un arī dzidrāk smaržo. Jā. Un nekādu piedevu. Ne sāli, ne citronu, ne cukuru, un jādzēr tik karsta, cik vien var. Lūdzu. Patiesību sakot, Laukmaņa kungs, es neesmu nākusi ciemoties. Lūdzu par ciemošanos, kas un tā tikai ir tāda, kā amerikāņi saka, tā ir tāda iedropēšana. Jūs savalkat uzacis, nu jā, jūs jau esat tīras latviešu valodas cienītāji, to es dzirdu no visām pusēm. Bet sakiet, kā tad pareizi tulkot šo amerikāņu drop-in? Pienāktu visu brīdi iegriezties, var teikt arī pieskriet. Pieskriet, vai cik interesanti. Jā. Pieskriet. Latviskie atvietotāji jums krīt prātā lielā izvēlē. Tāpēc es nebrīnos, ka jūsu ģimenē jaunā paudze runā tīru latviešu valodu. Jā.
Bērni mūsu ģimenē nesagādā nekādas raizes. Bet man ir nopietnas bažas par Jāni, manu vīru. Jāni, bet... Jānis Bertolds, seniors, viņš taču ir... Kundze, viņš ir brīnišķīgs cilvēks. Viņš, nu, jā... Nu, jā, es saprotu. Es saprotu jūsu bažas. Nu, kā lai to pasaka? Nu, viņš ir krietni vecāks par jums, vai ne? Četrus gadus! Tikai! Ne, nevar būt! Man, es biju pārliecināts vismaz 10, vismaz 15. Jā, spriežot pēc jūsu izskata. Atsumirkli, kundze. Bet pēdējā laikā Jānis Bertolds ir tā manāmi sasparojies. Loma, viņa dzīves prieks ir manām uzlabojies, viņš ir... Neuztaucieties, tie nav ciemiņi, ne, tas ir... Nu jā, tas ir Džefrīs. Okay, Džefrīs. Tā. Protams, ar švarca cepumiem tie nevar līdzināties, bet nu kaut kas līdzīgs mājas cepumiem. Restorāns tos gatavo savām vajadzībām. Senos laikos to sauca par Aleksandra cepumiem. Lūdzu, nogaršojiet. Jo? Nesaprot, jā, jā. Svešumā jau nekas tā negaršo kā agrāk Latvijā. Vai jūs šeit esat dzērusi Liepzietu tēju? Ne? Nu, nepēc kā. Garšo pēc siena. Jūs atceraties, kā Liepzietu tēja smaržoja un garšoja Latvijā? Kafiju jūs tiešām protat gatavot, Laukmaņkungs. Oh, liels prieks to dzirdēt no lietpratējas. Vai? Cik es esmu aizmāršīgs? Nu kā es to varēju aizvirt? Kontrol! Nē! Nē! Es tādas lietas nevietoju. Nu, maza lāsīte nevienam nav kaitējusi. Lūdzu, kundze, vai jūs jūtat, kā šī smarža saskan? Jūtat? Kā tās papildina viena otru. Jā, kafija un kontrola. Es jau nemīlu tos biezos, tos saldos liķierus, nē, bet kontrola ir dzīdris kā ūdentiņš. Lūdzu, kundze, uz priecīgu tikšanos. Lūdzu, no mazu lāsīt jau neģinu. Lūdzu. Ar jūsu šarmu, ar jūsu veselību. Nu, redziet, labs, vai ne? Vai nav savādi, kundze, mēs esam pazīstami 40 gadus? Bet tikai šodien mums ir iznācis tā draudzīgi parunāties. Es nemaz nezināju, ka manam vecajam draugam Bertoldam ir tik šarmanta kundze. Viņš bieži par jums stāstīja. Es par... draudzības lietu tieši gribēju ar jums parunāt. Ar ļoti jauki, ļoti jauki. Mēs tagad bieži tiksimies, tad jau mēs par to visu izrunāsimies. Jā, es apskaužu Jāni, ka viņam ir bijusi tik harmoniska dzīve, savas dzimtas, savas ģimenes vidū. Un jūs,
Jūs taču esat šīs dzimtas dvēsele un kopā turētāja. Iedzersim, jā? Iedzersim. Par jūsu šarmu, par jūsu veselību. Lūdzu. No redz. Atsmirkli, kundze. Tās drosmes, tās prasmes, uzvēt grūtības, kādēļ jums jaunajiem nav. Nā. Nav vismaz, pagaidām nav. Iedzeram, ne? Iedzeram. Par jūsu veselību. Pie jums ir maigi. Paldies, paldies. Pati ļoti. Nekas, nekas uzlaim. Man jāiet projām. Nu, kur jūs teicat? Jāsteidzas, paldies par kafiju. Nu, pagaidiet, nu brīdi, kur jūs jāsteidzas. Nu, pagaidiet. Es piemirsu, ka man ir svarīgas darīšanas. Nesakiet Jānim, ka es biju pie jums, vai jūs varat man to apsolīt? Protams, es viņam neteikšu, nevar! Čau! Čau! Universitātes gaitaņos, Jāna, kur gan citi. Pat manu rūzgano meiteli. Vai tas neizgadījās visai labi, to varēja nepieminēt. Šis Longīns lauka manis. Izskatīgs arī vēl šodien. Tas. Toreiz es varēju nopirkt visdārgāko mēteli, bet es to nepirku. Es biju lepna uz savā pašaustajā drānā. Ne tiešām. Longīns vēlējās man toties. Man, lauciniecei pašaustā mēteli. Longīns laukmanis! Nē, tas nevar būt! Vai es neesmu
gājusi savu dzīvi parak. Pieticīgi nolaistām acīm, nekad es tās nepacēlu pār savu tēžu. Tev nam žogam. Arī vīru es izvēlējos pelēku, pieticīgu. Visa mana dzīve ir itējis kā gara, pelēka vienuļa līnija. Dārts, dārts, nevienu pacilātu brīžu, nevienas izprieces, lekcijas, eksāmeni, ha! Vasaras darbs tev mājās. Cik maz es esmu skatījusies spogulī. Un tomēr Longins Lautmans ir mani ievērojis. Varbūt, ka mana vieta bija plašākos ūdeņos. Kas tu tagad vairs var pateikt? Kaut kas mani vilka uz to pusi, bet es savaldījos, atteicos, nu visa. Pati no sevis. Ko es te murgoju, ka apsēsta, tas viss ir senogrimis aiz kalniem uz neatgriešanu. Atgriezies, atgriezies vēl vienu reizi, skaistā jaunība tev žēl. Kāpēc es gāju pie šī viltnieka? Nekā es nepanācu, nekā neizrunāju. Tikai ēdu cepumus un dzērliķie. Kā lāta! Lūk, kā rīkojas profesionāli sieviešu pavedēji. Nekad es nebūtu ticējusi, ka mani var kāds piedzirdīt. Bet izrādās, ka par gan tikai jāprot. O, tešnika! Nu, sprukstiņš, kas sprukstiņš. Nu, taču draugu vairs neteica, ka esmu apģērbies nepareizi. Īs sportsmenis. Kā kaujams jērs, vienmēr esmu gājis Zuzanas pavadā. Un pircis tikai visneizskatīgākās panskas. Un nu, man pirmoreiz mugurā tiešām kaut kas tāds, kas man pašam patīk. Ak, ja mani tagad redzētu Adēlē. Adēlē, iesim pasēdēt kafejnīcā, ko? Vai, Jāni, Jāni, kā tas nāks, ka Rīgā tu man nekad uz kafejnīcu neaicināji? Tagad viņa Adēlē ir citādi. Tagad man pašam sava nauda! Oi, jei, oi! Nu, kur tad šie, kas notic, jau sen vajadzēja būt klāt? Vai, kaut tikai kas nesaklizmējis un brauciens neizput, kaut tikai tiktu projām, nu vien nauda, kur... Tikai projām no mājām, projām no Zuzanas, kaut vai kopā ar to sasodītu ēru maskoldi. Hei, eho! Stop, stop, stop! Hei, kur tur jūs ko? Pieturiet! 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 Nu, kur jūs drāžties, kā sadeguši?
Es iznācu pretī, lai nav liekjākavē laiks. Tas tu esi! Jā. Ļoti bagāt! Mēs taču tev nepazinām! Nu, vai atkal esmu apģērbies aplami? Veikalā teica, ka šāds drāns ir pareizs. Bet es apģērbies tieši tā kā vajag. Pamatīgu naudu. Jā, ir grūti. Vai nekas uz kājām tikai nekas uz kājām? Vienreiz mūžā, nav jau zemē nomests. Vams derēs pa māju, bičus būs labs golfam. Indrātē, tu izskaties, ka nūli izšķīlies lieldienu cāri. Viss zeltams, viss jauns no fūtas līdz papēģiem. Jā, tagad jā. Braucam, kamēr ceļi tukši. Jā, jā. Laižam. Laižam, laižam. Tīš, arī te pasts. Tu tā esi, Mai, apsēdies, parunāsimies. Skaitļi manos ierakstos nemaz negrib kustēties uz priekšu, kopš tēvs mums atrāvis savu pensiju. Puspensija, māt! Arī puspensija ir liela nauda. Es visu laiku. Es domāju, kur vēl varētu ko ietaupīt? Mēs taču taupām, cik varam. Cik varam, tu saki zeķis? Mairi, tad zeķis! Es skatos atkritumu grozā vesels kamols zeķu. Tikai viens smaldziņš noirs un jau izmest. Ar caurām zeķiem darbā nevar iet? Jā, bet tu vari pasēdēt tepat dārzā saulītē un nocepināt kājas brūnas. Nu, var ieziesties ar tādu smēri, ko sauc šķidrās zeķis. Mūsu darba vietā nevien darbinies bez zeķiem nestaigā. Amerikāņi mums nav nekāds paraugs. Es tikai dažreiz padomāju par mūsu lielās ģimenes labklājību, ko tu tam jau atnesusi. Federālā staupīja bez banka. Es jau zinu iepriekš cik, protams. Nacionālās drošības banka. Mūsu ceturkšņa ienākumi ir 128 dolāri un 55 centi. Ko tas nozīmē? 3 dolāri un 50 centi? Varbūt kāda kļūda. Bankas nekļūdās! Nauda ir izņemta! 10 000 dolāru vecais ir galīgi nojūties. Izņēmis naudu un aizlaidies. Vispirms apturēja pensiju, tagad izlaupījis banku un aizlaidies ar abiem noziedzniekiem, Laukmanu un to otru. Uz kuriem viņi teicās doties? Kalniem, kalniem. Kas pa blēņām, ko viņi darīs kalnos, viņi ir aizlaidušies uz Las Vegas spēļu elli, vaiprātīgie. Tu sauc Jāni, sauc Jāni! Un saka, lai viņš tulīt zvana policijai, lai ķer zagļus rokā, varbūt vēl kaut ko var glābt. Bet lai pasteidzas 10 000. Kas smarķī vēl vai kas noticis, mātko? Tavs tēvs izlaupījis mūsu ietaupījumus. Nu, kuras bankas? Nacionālās drošības bankas. 10 000 dolāru. Ko tu smējies? Ko? Tu zināji, jūs abi bijāt uz vienu roku? Kas nav nozagts? Nauda ir noguldīta uz lielāku ienesību. Bez manas ziņas? Jau 3 mēneši, kā nauda ir pa galam un es nekā nezinu. Nē, nauda nav pa galam. Pēc mēneša tā būs jau dubultojusies. Jāni, tu esi nokļuvis blēžu rokās. Tik viegli nauda nedubultojas. Tas ir lielisks, ģeniāls uzņēmums, 100% droši. Slēpēšana. Slēpēšana vasaras laikā pa mākslīgu sniegu no mākslīga kalda. Tu iedomājies, tu var slēpēt jūrmalā, peldu biksīties. Tu var slēpēt uz Ekvatoru, Džamaikā, Havaju salās. Visai tropu pasaulē atklāsies slēpēšanas prieki. Slēpēs Indusi un Arābi, Zulu un Ēģeru un Ēģiptieši. Jā, Ēģiptē mākslīgie kalni nav jātājas. Tur ir piramīdes, apšāli ar šķindaļiem un laidies pa mākslīgo sniegu lejā. Un mēs mākslīgi. Multimiljonāri. Jāni, ej uz to iestādi un prasi savu naudu. To jau nemaz tā nevar izdarīt. Nauda ir noguldītas gadu. Ejiet, ejiet! Atstājiet mani vienu! Iesim, Jāni!
kur es esmu kļūdījusies? Kurā brīdī es izlaidu grožus no rokā? Un tagad tas maksā 10,000 dolāru. Bet ja nu dēlam taisnība un dullais uzņēmums nespēļņu, ko tad? Kas man vairs ticēs? Kas mani respektēs? Un man būs jāatkāpjas pirtiņā. Blaku sindrām tēlam. Nē! Lai labāk put tie 10,000 visu tikai nekapitāli divkāršošanos. Ātrāk pēļņa pilnīgi sagrautu manu prestīžu ģimenē. Raudāju, gan raudāju. Bet mana mamulīte. Nu, kā tu jūties, māt? Nu, kas man ko justies? Galva griežas, puls izskrīt, elpa spiežas. Es esmu vecs, nevarīgs cilvēks, es jums nekā nepārmetu. Dzīvojiet savu dzīvi, kā redzat, un tērējiet savu naudu, kā atrodat pa pareizi. O, nē, māt, kamēr tu guli mājās, nav nekādas kārtības. Es strādāju darbā, un es nevaru virtuvē mazgāt trauks, rokas sabeidzas. Blāzma sanomājā pazudusi. Ja, jau trešo dienu, kā aizbrauc uz bibliotiku, tā pazuda, būs jāsaņem jau policiju. Nu, es tur nekā nevaru līdzēt. Jūs jau drīz būsit miljonāri, varēsit turēt kalpus, ko nu es vairs. Jā, jauniem ir visur taisnība. Nemāt, tev izrādies taisnība. Ko tu teici? Nauda ir pagalam. Nošļuka sniega ar visiem ēģiptiešiem un škindelīšu vienpalika. Izgudrotais izrādījās blēdus, viņš pazudas bez vēja. Ar visiem 10,000? Jā, ar visiem 10,000. Tas nolādās blēdus, nē. Es vēl kādā ārstu. Man nekāda ārsta nevajag. Pieņemsim to par mācību un sāksim jaunu, vēl taupīgāku dzīvi. Māt, es iešu uz darbu bez zeķēm. Blēņas, tu iesi ar zeķēm. Citādi ļaudis vēl nodomās, ka tu nieka 10,000 dēļ, Bertoldu kļūš nabagu, tūli topēc jau kādu jaunu pēdu. Lai visa latviešu kolonija redz, ka mums šāds zaudējums ir tikai sīkums. Jā. Mēs taupīsim tur, nu, kur to neredz. Uz ēdienu, uz kārumiem. Nevajadzīgi apkārt braukāšanu. Nekāda auzu dzeršana vairs nebūs. Nekādas mango, papais un artišokus. Aizmirstiet steikus, lašus, vēžu ļipas. Auzu putra brokastīs. Pupas un kāposti pusdienās. Kartupeļu biezenes vakariņās. Nekādu sviestu, tikai margarīnu. Ja duši metīsies šļaugan 500 sīpolus. Ēdīsim kā kara laikā. Kā dīpīšu nometnē. Nu, ir bija slikti. Nē, forši. Nu, pareļ, nu, visas kuņģa kaitas pārgāja. Oh! Tā haizīvs! To viss nevajadzēja aprakt. Tur iznāk pusdienas divām nedēļām. Jā. Bet kas gan var paredzēt? Visas nelaimes, nekas kārtīgi taupot. Divos gados zaudējums būs atgūts, ja klausīsit mani. Jā, jā, dariet, māt, ka uzskatiet par labāk. Es naudas lietās vairs nejauku. Bet tad pie darba es varu iedomāties, kā tagad virtuvē izskatās. Neesmu iegājusi tur 3 dienas. Tas nu gan bija kāpiens. Tas bija kāpiens.
Vai, cik tev ir skaisti. Ariel! Cik tev ir skaisti, tāda abstrakta akmeņu pasaule un tāds klusums. Aha. Ehej! Ehej, jā, arī viena. Te nu man neslādzīs rokā nemeitenes dots. Un parīt viņiem beidz atvaļinājums jābrauc mājās uz New York un sauri. Uzraksti viņiem tādu laipnu vēstumu. A to var, mīļo meitiņu, dārgos notiņu, vai nav trakums, kā gan tas varēja izgadīties, ka mums neveicās satikties. Un jūsu mīlošais tēvs un punkts un cauri, vai ne? Nē, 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 ļoti mīlošais tēvs. Ārprātīgi mīlošais tēvs. Vakars nāk virsū, mudīgi. Jāsaka, ar to guļas vietas un... Nes, kur mūsu draudziņš pazudis, ko... Kur tā indrantē, jūs redzēju, viņš nokārpies no savu mūļu un pazud krūmot. Indrantē, kur tu visu laiku biji, ko? Naks nāk virsū mudīgi sāks piedošot matrac. Tu esi tik tālu piekājies, ka līdz tumsai nepiekūtīs. Kas ir? Mugura veica, ko? Nu jāšanas? Es domāju, ka nu kā vec zirga uzētājs tā, ka iet prot. Jā, vai Latvijā kāds jāja visu dienu un pa cietiem akmeņiem, pa mīļas pļaudzē ar pavisam citu lietu. Vēlēt, kas ir par traka augstam, tikko pastāv mierājāt cauri visiem amģiem. Tas no plānā gaisa. Mēs esam 12 tūkstoši pēdas virs jūras līmeja. Tik augstu tu vēl savā mūžā neesi cēlies, ko? Senjor! Nepiedzird Indrantā, viņš daudz nevar turēt. Iekritīs kādā šķirbā, ko te mēs teiksim Indrāna mātei. Vecais saimnieks par nožēlošanu nositās gan, jā. Nē, klausies, ko viņš tur runā. Nu, pāris malciņu kājas dara stingrāks, jā? Nu, pāris ar citu līdzi. Nu, jā. Še, aizie, iesmēl ūdeni tevi. Nu, čo, draņķi ūdeni var dzert no tādas peļķas, ko? Tas ir labākais ūdens, kādu vispār var dabūt. No galotnes sniega izpiltrējas caur veselam kalnam. Nē, tāds dīķis, kur nedzīvo zivis, nevar būt labs. Tagad tev prāts uz zivtiņām, uz zivtiņām. Un te vakal uz akvārijam! Senjor, nepukojies, pameklē kaut ko ēdam, jā? Kaut ko ēdam. Izsaucis cilvēks, taču ir briesmīgi. Jā, nekas jau, jā. Tas tev tāds? Nu, tas... Jēu! Šampaniec! Šampaniec, kāpēc tu neteici? Būtu ielikuši aizarā, lai atcīnās. Šprunc pa dzesināšanu! Pogā tik vaļā! Kas par šāvienu kā no liela galā? Zini, tas franču šampaniec neder nekā. Pakšu nekā. Zirdēji? Jā. Amerikāņu šaut kā no liela galā. Pareizi, kas tas par šampaniec viskārtīgi šāvienu? Tas ir signāls priekam. Studenti gadovas man vairāk reibu no tam līkšķeni, kā no pašdzērija. Jā. Nu, nē, dēram zem svarīgiem zariem. Rādi šis vakars ir jauks. Vai tā. Silds gan ir. Ai, zek car šauri. Ko, vārts šampanē? Kas to uzvēlēs, ka tik labi pazīst visu marku? Ai, zek tu dzērā manās kāzās, kur zemē. Indrādē, es redzu, ka uzdzīvošana tev nav nekāds sveša lieta. Jā. Nekad tu nevar spriest par cilvēku izskatu pēc vienu. Nu, kā tas? Tu zini, silds šampaniec augstā laikā ir daudz patīkamāks nekā dzesēt. Jā, vajag tik piemērot suskodas. Čē atgriež šo dozi? Kāpēc tu teici dozi un nevis akvāriju? Kas tas par akvāriju, kur zīves beidz ūdens vietā eģiņa? Tev apsādaši akvāriju, ko liek? Tajā akvārijā, par ko es runāju, nebija viss zīves, bet vardes. Indrantāv, es redzu, ka šķidrais gaiss tev nenāk pa labu. Tu man iegriez lielāko nelietību, kādu vien skolēnu skolēnam var iegriezt. Visu skolu par to runāja nedēļām ilgi. Kas par nelietību runā skaidri? Nu, nu kāds visu var atcerēties, kas notika pirms 50 un vairāk gadiem? Jā. Nu, draudzīgi! Šo gadījumu tu atcerēsies, lai cik cauri tavu atmiņu. Paldies, tu saki, tas notika vēl pamats skolā? Jā. Jā, kurā klasēs bija? Tu mācies vienu gadu zem manis, bet nekrietnis bija jau toreiz. Es neatceros nekādās sevišķi. Dabas zinības stundās, skolotās man ir katrs akvārijā vardēm. Tas bija smags trauks, es neizpatukšo gaiteni, ļoti uzmanīga, liela piepūra. Tev uzreiz atšaujas vienas durvis, un tu man ielaidz kājās papes ripu.
Es klupu, smagais akvārijas rādās, un tieši es tev reiņu nocēt līdzsvaru. Kritu, un viss bija pagalām. Vārds, un tev tie kurku Vārds parāvs, kā es to varēju aizmirst, tas bija milzu blīkšu. Jā. Skolotāja Luteklīts sasīs akvāriem. Visa skola gavilēja un smēja. Tas ir gaitins plūdoja ar vārde. Jā, vārde. Bet nē, vainīgais nebies. Nē. Brīdaks ar Damburu. Vēlā poikas. Tu biji daudz nokaitinājis, kas tās toreiz bija pa gavilē. Vai kā tu melo? Kas man ko melo? Man tikai žēl, ka vainīgais nebies. Pelnīgs mācību tu biji. Es te skolā atceros vienmēr. Dusmīgi tā kā gāja. Es sūdzēšu skolotājiem. Vai es kā tiešām nav sūdzēju? Nosauc, man vienīgi nosūdzēt, nāc klājā. Kas var atcerēties visu skolānu vārdu? Ja es būtu sūdzētājs, tu pats būtu 100 reiz nosūdzēts. Tu biji tāds vēl apsēsts dīdīkl, ka es daudzies uzdevēju tam puikam, laikam viss krūvis vaļā. Jābrīnās vēl, kā tāds spēj tikt ar mācībām galā. Un tu vēl tikt. Vai, jā, bet no skolotāja. Tev tomēr drusku bailes bija. Nevēla. Ar to pašu akvāriju. Ja es tev uzdotu, man ticētu, tev izmest no skolas, bet es tāvēju klusu. Nā, pieņemis, ka tev taisni, pieņemis, ka tev taisni. Ja tu nebūtu tik nesmuk uzvedies toreiz, es rīgan ar tam sīkļķiem. Klausies, no ātras dusmas izbārties nav vēlāk. Augstam asinim rakstīt sūdzības, rakstas nometnes vadībā. Tas bija prasti. Kas par sūdzības rakstiem? Savu mūžu nevienam neesam rakstījis sūdzību vēstumus. Atceries, vien tas bija ļoti āķīgs un jauprātīgs raksts. Jā, es uzstātu uz tevi izmēst no nometnes, bet es arī cietu klusu. Jā. Zuzana rakstīja? Tā bija Zuzana, no es atceros. Viņi varēja noskaitās, es gan viņai teicu, aizmirsti tās siļķes. Dieži, kas vēl nenotiek tādās labdarības iestādēs, kuras vada startautiski žuļiki. Bet viņa nerimās un savus tiesības viņa protā aizstāvēt Zuzānu. Nu, redzi, mēs tomēr kaut ko noskaidrojām. Ai, tu... Nu, pasaki tagad, kas tu esi? Es esmu startautiski žuļiks. Jā. Tā bija laba doma paķēt to pudeli līdz. Jā, nu, man iekrīt, nu tāda kā dzimšanas diena. Ko tu neteici pie laika, mēs arī tādu trapēši vienakārt? Nu, nāc vidū stāvi, mēs tevi godināsim. Jā, labi. Askaldi, turi runu, jā? Nu, ja es gribu kaut ko turēt, es parasti turu muti vienmēr. Lai dzīvo sveiks! Lai dzīvo sveiks, lai dzīvo sveiks, lai dzīvo sveiks, un tas ir sveiks. Nē, to nē, kategoriski aizliet, nē, to nē. Zuzannai vajag laist vien tos. Nē. Daudz baltu dieniņu laimiņa dodi, dižani ražani dzīvojoti. Dīžani, ražani, dzīvojot un mīlējot ārdu tātu rāpēju! Klausies, vai mums kāds nezin, ka mēs tā bļaustāmies nakts laikā, ko? Sierra Nevada ir vismierīgākais stūrītis visās savienotajās valstīs. Cik kalnu grēdām pārjājām pāri? Nevienas dzīves dvēseles. Vai, nu ko tā bēdāt, ko? Juhu, vai, tā var vienreiz izdausīt. Lidu atpakaļ. Vēlreiz. Lidu atpakaļ, jā. Tagad es to joku visu arī tagad. Klausies, Askaldi, tu tikai neizšķinkinējies un nepalaid man roku, kad es esmu sūgūt. Jā, bet jā, man pasrūk, tad ir jā, vienreiz. Jā. Epa! Ai, karmāli. Vai. Tik labi, Askaldi, ka tu nebija tas rips sviediens, jā. 50 gadu man par to jādomā. Un nu man vairs nav naivums. Nu, tu redzi, ko visi izlīdzinās. Vai, kalni. Tā ir jaukākā vieta pasaulē. Te brīvi elpo krūts. Un te mani draugi. Draugi, bet vai jūs atcerieties mūsu veco studentu dziesmu?
kvēlo pagalis, prāga pagalis. Mai vakar senais prātā man stāv, kaut var galva, kas nieg valta ābele. Jaunība smirdzums, kā vakars vēl blāv. Jaunība smirdzums, kā vakars vēl blāv. Dzirds ir vīna kaus, putva aludiņš. Švalien, ja dzīvo, nedzīvos rīt. Varbūt, ka pēdējā man ir šī vasarī. Tāpat kā puķei, kas uzjel un krīt. Tāpat kā puķei, kas uzjel un krīt. Vai tik labi, es savu mūžu neesmu jūties. Nu, redzīm, sen vajadzētu braukt uz šeieni un izrunāties Askolci godavīrs, tāpat kā tu. Lielā pudele cauri gan, nu savu tā ir padarījis. Es arī jūtos varenas sasparvojies, varētu kalnu apgāst. Kalnu apgāst, kalnu apgāst, jā. Bet par tevi klīst baumas, Askolci. Kādas baumas? Tu taisoties precēties. Kas tev sastāstīs tādas blējas? Nu. O, Džesiferkundze man apdzīvoja cēlē braucot. Viņa meklējās, kur ieguldīja naudu. Bet te ieguldīja pārāk lēni atmaksājas. Yeah. Klausies, Rogin, tik man labi tu viņu varētu precēt ko. Jā, bija tas kādreiz tagad draugi viedri, studija viedri viedri. Viņai trīs būs 60. Un cik tev jādrīkst apjādrīt? Es savu tādus neskaidu. Bet viņa izskatās vēl ļoti labi. Jā, iesikšņojusies korsetē kā prūšu leitnants. Mati krāsot divos toņos. Un smaids neatvairāms. Nu, ir gatavā Marlēna Dītrihi. Un ar brūnajām acī viņu prot skatīties, tik tu maigi un sapņēji kā senajās dienās. Es tev saku, tā vecene ir ko vēl. Vecene, vecene. Bet es viņu neprasētu, ja viņu norakstītu pusēvs mans. Kāpēc? Katram savā namaga mazā dzīvībiņa ir dārga. Mazā dzīvība? Jā, mēs atcerējamies arī tevi. Kur tad Bartolds ir? Vai. Es domāju, kur viņš izputējis? Bedvogdēt. Nē, Longins ieminējās, ka mēs varētu aizbraukt pie tevis ciemā. Ja viņi gadrīz bija ar mieru. Vai. Pēdējā mirklī pārdomāja, ko tu teikšu, tu esi tāda romantiska. Ir romantiska dvēseles. Iedomājies Indrām tevas romantiska vēsele. Jā. Jā, bet runājot par tevi, viņa tāda modīga. Ats svalgas metās, sasvalīces nav. Vai tikai pirms 40 gadiem jums nav kaut kas bijis? Negribētos jau tādas lietas domāt, bet kas to var zināt, Klusa cūkarok dzīvi sapņēja. Jā, es nevienu tādu Džesifera kundzi nepazīstu. Te būs noticis kāds miceklis. Augstskolā viņa saucās Adele Krauze. Indra, tev gan šampaniet sakāps galvā. Ja tev tik labi atmiņa atceries visu pamatskolas brīņu, tad nebūs aizmirst Adele. Oi, smuka meita bija, liela gudrniece. Vienlaika viņa gāja ar Longīni, tad atkal ar mani. Ar viņu jā. Indra, tad uz galīgi mīkstus kļuvis, knapi turēs kājās. Viņa iedomājusies, ka es gies diezin kāds zemgales dižbajār. Bet, ka uzzināja, ka mans tēvs tikai tāds panīts rentnieciņš, viņa tūliņi atlaidās. Viņa taču aprecēja šito... Kapteini Māri. Kapteini Māri, jā. Māriņš krita reģionāli, viņa aizbrauc tālāk uz Vāciju. Jā, jā, viņa bija paķēries līdz viens otrs briljantiņš, daži zelta rubulīts, un Vācijā tad viņa aprecē... Viņa tos ir tādā mazā plānā Roksomā? Roksomā, jā, jā, jā. Tā Vācija viņa aprecēja šito inženieru Vīgantu. Nu, tas bija dzimis veikalnieks. Viņa pirka mājas un zemi,
Un, bet nonāks Ņujorkā, viņa nopirka namu un ierīkoja pirmo apmešanās vietu iebraucējiem. Nu, namelīti brangi atmaksājās, un kad iebraucēja pietrūka, zini, ko viņi taisīja vaļā, to stundu viesnīci. Nevar būt! Ar stundu viesnīci viņa veicās vēl labāk, bet vīgans pārpūlējās, laikam stundu viesnīcā sastaipījās un nokrita ar trieku. Bet ko Adele? Adele taisa joku vēl trešo reizi, bet ar ko? Bū uzņēmēju Džeciferi. Nu, ko? Adele bija nauda. Džeciferim bija nauda, viņa jau sen būtu miljonēra, bet arī Džeciferīts nogāzās ar to pašu trieciņu. Nē, es jau negribu teikt, ka nu Adele bija tieši tā, kas nodzina savus vīrus tik tālu, ka tiem vajadzēja krist pār ilgs, bet ļaudis tā tankoja. Es esmu kaut kā Adele Grauze. Jā, jā. Māriņa. Vīganti, Džeciferi, Krausmāriņa. Jā, vasala futbola komanda. Vai tev ir vēl drusku konjaks? Jā, ej, prātīgi, nekritīt kādā. Do. Ej, nepumpē tik daudz. Vē, paldies. Vai kā tas malciņš man nodarīja? Jā, malciņš gan, jā. Vai es esmu dzīvs! Sveiks un vesels, vai? Jā. Es priecājos kalnos, dzēru labu, stipru franču konjaku un jūtos lieliski. Un kam man par to jāpateic? Vai jūs, draugi, varat domāties? No Longīnas kald? Nē, man jāpateicas manai sievai Zuzannai. Jā. Tikai Zuzannai un nevienam citam. Zuzanna man aprecēja un es paliku dzīvs. Vai cik tur trūka, un es būtu aprecējis lienīgo Adeli Krauzi ar maigajām, siltajām acīm. Jā, un būtu pārteicis par ilgsi, tāpat kā Vīgans Džesperts un Vans, kā viņš tur sauc. Zuzana ir žandarms, jā, bet viņi tomēr skatās, cik lopiņš var izturēt. Adele jau izrādās gatavā. Četiste! Jā, un gatav! Par vēlti, vecie dzēni! Vīgans un Džespers bēga uz rietumiem. Nu ko? Atstiepa pēdiņš brīvajā Amerikā uz mīlas altāra. Vai tas esmu dzīvs? Dzīvs kā putiņš gaisā! Cīrls augstu gaisā, kā es tīrinu! Vai kā zivtīgi atvarā! Dzīvs! Juhu! Lamca drikacā! Indrāt zīvi, bet citi veči beigti. Jā, jā. Nu, jūs, draugi, domājat, ka Indrāt tēvs atkal piedzēriet, jā? Uzminēts, pareizi uztvert, tieši uz matu pareizi. Jums, draugi, ir acs, jūs protat, novērtēt cilvēku. Es dzīvi glādzi ieskatījos, kas būtu jānopildībās. Iekšā uz putām ieraudzēju, cilvēks ir mani mūdīti. Un kāda vaina draugu vidū? Nekāda, jā. Es jums apliecinu savā garajā mūžā uzkrāto dzīves gudrību. Nu. Dzīvam būt ir labāk nekā beigtam. Vēl ģeniāla doma! Dzīvus vai pat trīs reizes labāk? Atskuld, es sirsnīgi spiežu tavu krietno roku. Paldies par vērtīgo izziņu. Jā, arī ar Adeli. Adeli ar mani spied roku krēslainā stūrī. Tā maigi un skatījās mani ar savām siltajām brūnajām acīm. Jauks divi skaistām zilām acīm. Brūnām acīm, jā, es biju reiz, jā, mīlējies. Askolt, draugs Askolt, tu esi īsts draugs. Tu nelaini to korsetē iespīlēto hipesnicu ar raibajiem matiem pie manas mājā. Jo triekas,
Tas gan var. Nesagatavot mani ķertu triekati. Jā, tas ir. Pareizi, jā, pareizi. Āskaut, vecais skolas puika, jā. Longin, tu redzi sirds? Jā. Kur zemnieka gods? Jā, jā. Bez gala skaistas vītas acis. Bez gala es tāds. Jā, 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 Lido kaut kādu puķu, lido pa kapiem laižās. Nolieciet, tā maisījā. Nav vērts. Atgulies, atgulies. Longi, es tev pateicu, nav vērts. Rītā viss būs daudz vienkārši. Vai kamieks nāk? Nolūza. Nolieciet, atgulies. Inrātās nolūza. O, jā. Ko tu neteiksi? Adele Krauze un Inrātās. Līdšim es visu laiku zinu, kā joku uzvēt, ne? Piedod man ar no tā kondīte. Uz veselību. Tu šitā nav varis iekšā? Nu, kaut ko es. Tas trakais Kazanova Indrantēvs visi iztempi. Tu zini, man pret to seniora sāk rasties gandrīz vai respekts. Padomā, pat tagad, pēc tik daudz gadiem, Adelei Kraudei gribējās viņu satikt. Tu zini, tā ir tādam... Sievišķīga ziņkārī. Nesaka viss, nesaka viss. Viņiem ir kaut kas bijis, kaut kas pavisam nopietnis. Bijis nopietnis? Ko tu askolu? Tu esi romantisks. Romantisks, vai tu man nebaz nepazīsti? Lai ar ko ar romantiku man nav ne mazākā sakara. Bet ir ko, kā es apprecējos? Es to nevienam nekad neesmu stāstījis. Jaunībā es diezgan skraidīju ar skuķiem, bet tā nebija romantika, nē, drīzāk normāla dziedzardarbība. Es jau man draudzeniem es reiz pateicu, lai negaidu nekādas lielās lietas. Viņas mani saprata, man nebija nekāda ķibeļa. Bet reiz es jau taisījos beigt augstskolu, vienā ballītē satiku ģimnazijas biedrenim. Es tik atcerējos, kā viņi sauc. Ja rokas nebija nekāda labāka, sākam pļāpāt, nu, tukšas dumības, kā jau tādās reizēs. Viņa stāstīja par savām skolas biedriem, kuras aprecējušās, kuras vēl ne. Viņa arī vēl nesot. Un iedomājies, ne no šā, ne no tā, pret katru saprātu un loģiku es ņem un pasaku. Ko tur daudz, precēsimies arī mēs. Un gatavs pēc divām nedēļām dzērām kāzes. Romantika. Vēlts parāvis nerunātu man par romantiku, bet pateikt, tas ir... Pateikt, mīla no pirmā acu uzmetiena. Kas par uzmetienu? Četrus gadus vienā klasē nosēdējām. Viņa man nepatika, es viņai pat virsū neskatījos. Askold, nepārspīlē, jūs bijāt saderīgākais pāris. Kādu man nācies redzēt? Jā, dzīvot jau varēja. Madarīgi nepiemiet viens liels trūkums. Viņa man pārmērīgi uzticējās. Nekad nepētīja, kur es eju, ko es daru. Nekad neko nepārmet. Skjaukies ievēr greizsirdīgi. Spiego ar ēstais skandāls, draudz šķirties. Jau liekas, ka tu cilvēks dzīvo pilnvērtīgi dzīvi. Ja gadījās nejauši sastrūt kādu manu vecu brūtu, Madalīna tūlīt viņa aicināja cvienā ciemos. Izrādās, ka es visu mūžu esmu cietis no tā, ka mana sieva nebija normāli greizsirdīga. Par to gan var strīdēties. Strīdēties? Strīdēties var par visu, bet Madalīna nekad nestrīdējās. Brīnams, ka bērni man izdevušies tik dīdīgi un nemierīgi. Vēl viņiem būtu kaut kripata no Madalīnas miera un nesautības. Viņi nesaprot pat to, ka es taču nevaru dzīvot pie viņiem mūsu mājā, ko mēs abi ar Madalīnu uzcēlām un kur katrs paksis man atgādina veco dzīvi. Es pagājis, pagājis! Nekad neatgriezies! Vietā, kur tev labi klājies.
mēs ar Aldonu iepazināmies Romā. Viņa bija jauna cerīga dziedātāja spožas karjeras sākumā. Es jau toreiz biju diezgan ievērojams sūtniecības atašēs ar apšaubāmu uzdzīvotāju slavu, kas man pašam toreiz tīri labi patika. Bet tad ar man notika kaut kas dīvains. Kad es biju kopā ar Aldonu, man gribējās būt labam, godīgam, kārtīgam. Man kļuva kauns par manu slikto slavu. Mēs abi kopā izklaiņojām Itāliju, Romu, Vatikānu, atgriezāmies Latvijā. Es visu gribēju izdomāt, pārdomāt. Es vilcinājos. Un tad atnāca baigais gads. Drausmīgajās jūnija dienās viņu kopā ar citiem nelaimīgajiem aizveda aizrestotajos vagonos. Kopš tās dienas man nav izdevies neko tuvāk uzzināt par viņas likteni. Nu, varbūt, ka tā ir labāk. Un tā es paliku viens. Viens. Jā, acie zēni aizmiguši, ko lai darām? Roma, Montepinčo, skaistie Borgēzes dārzi. Un tagad šinī mežonīgo rietumu vientulīgajā stūrī nakšņo trīs šai vietai pilnīgi nepiemēroti cilvēki. Trīs pārvietotas pensionētas personas, trīs latvieši. Vai, kas tā ir par ērmīgu, sajukušu pasauli? Vecie zēni aizmieguši, mīļie vecie zēni, nu jā, katram savs liktenis ir tuvāks, ko lai dara? Ar labu nakti! Vai, paldies Diem, tu tas esi! Un man likās, ka Adela atnāk uz man pakaļ. Nu, kā tu jūties pēc visas tās briesmīgās ķēpes, ko? Pasa, kāpēc man vajadzīja bāsties te narkomānu kompānijā? Pagriezies, paskaties. Kā noplūks caurs! Lūk, pa tiešām? Bez ūsām, bez matiem! Kā te bez? Mums lieta vēl palika. Un tādās jocīgās drēbēs! Nu, muļķīgi ir, bet man nebija citas izais mani. Mani redzēja kopā ar policiju, man tagad ir jāmaskējas, ko domā. Mani nevarēs pazīt, ha? Nē, nu tādā izskatā uz tevi neviens godīgs hippijs jau vairs virsū neskatīs. Nē, patiešām tik riebīgi, ko? Diezgan. Paklausies, tu savus matus pazaudēji manis, nē. Nu kā tad? Es nevaru. Klau, man liekas, ka man tagad vislabākais būtu paslēpties koledžā. Stulbā kvadrāt pierbīdo tur nu mani neviens. Nepazīt, nemeklēt. Bet tad taču tev priekšā drūmas diena. Nu baigas, iedomāju šitā smadzeņu skalošana lekcijās un teica, ka eksāmenus arī neviens tomēr neatcelšot. Drūmi. Jā, drūmi, bet vēl drūmāk ir tas, ka Longs man iedeva mašīnas atslēgas lai es tevi
aizved mājās. Mm-hmm. Oi, opoi. Paklausies, ko lai saku, kur es biju? Nu, saki, ka bija bibliotekā, ieskajā pie tendadē, no? Jā, trīs dienas gulēju bez samaņas. Nu, oi, pakul, kāpēc pieaugušiem ir tiesības par katru sīkumu prasīt paskaidrot? Nu, nevajadzēja tev līkstai kompāniju un līkst. Jā, ko tu man neteici, ka tie ir narkomāni viņš hippie? Es pats to nezināju. Jā, un es tā domāju, ka viņi organizē grupu laulību un dabūju pa mūsu. Klausies, nu, vai patiešām tu nevari iztikt bez tās grupu laulības? Nevaru. Un domā, ka nevarēsi iztikt? Nē, nu, iztikt jau var bez daudz kā, tikai jautājums vai ir vērts. Pagaidi. Bet varbūt, ka ir. Tas ir jauki, tas ir jauka jums atdāt. Vai tā bija? Vāskal. Paklausies, tā bija zina, ka mēs te būs. O jā, kā nu nezina, taisnība Zuzana pati ieteica jūs aicināt. O, tas jau ir jā. Tā, lūdzu. Kas te te ir iekšā? Tas šis un tas papīrs. Man redzēt, tieši jau ir svarīgi papīri. Jā, dažādas piemiņas. Pasēstieties. Te vēl ko? Jā. Ziniet, mani jaunie ir drusku jocīgi. Viņiem šī lāde viesistamā nepatīk. Jā, to es tīri labi saprotu. Tāpēc turos no saviem pa gabalu. Nu, tu kādi nekārūtos aizbraukt, paskatīties, kā maz bērna un ko. Bet arī es ievēros, ka jaunie sevišķi sveši labi klātbūtni. Uzmana katru tavu kustību, katru vārdu. Kad tikai vecais nesarunāt kādas aplamības. Un tu ļoti labi zini, ko viņa domā. Ko nu ar to evi cauri, smilšu vecīti, viens slaukās smilkās. Jā, nu vienreiz taisnība atskaldi, jā. Mēģinās attaisnot jaunu aplamību. Viņas viesēs, kas vecais arī ķepurojas laikam līdzi, jā. Nē, nav tik traki. Ir veči, kas nodzīvo godam līdz galam. Piemēram, nu, Franču Picasso. O, jā, no, jā. Osetu Francijas gaumi un ir modernāks par visiem jauniem. Jā, pie mums arī netrūkst svarīgi veču. Te pat pasodienā vecais maestro. Jā. Raksta grāmatu pēc grāmatas, kad kāds jaunais iet līdzi. Jā, vai. Žēl gan, ka mums neiznāks redzēt, kādi izskatīsies mūsu pārgudrie jaunieka paši kļūst vecīgi. Šie 45-gadīgie jaunekļi, kas tagad tie visaktīvākie, mums ir liela iespēja viņus vēl ieraudzīt kā veču. Un kā vēl, jā. Zēni, nu? Nu tos nieka 15 gadiņus. Pielēks vēl 5 gadus, un te par večiem kļūst tagadējie hippie. Jūs varat iedomāties, ka vēl briesmīgā veci hippie. Paldies jums, draugi, mani vecie hippie. Ziniet ko, es esmu nolēmis, ka drusku jādzīvo arī šodienā. Pareizi domā. Jā, ir tīpaši, ja to dieniņu kļūst arvien mazāk. Lai, karaujies. Un neviens skaidri nezin, cik to vēl īsten atlicis. Gan jau nākotni gādāt par sevi. Atpildināsimies mazu nieku. Esiet pamatīgi, uzstājies! Kad tu esi zimis uzdzīvotājs par to esi? Ko tu rādi? Ak, tā! Sorry. Cienījamais un augsti godātais Laukmaņu kungs. Sirsnīgi pateicos par lielo pretimnācību un jūsu laipnajām pūlēm mūsu mazmeitiņas blāzmas labā postskriptu. Nu. Sirsnīgi pateicos arī par laipnību, ko jūs izrādat manam vecajam pensionētajam vīram. Vai nu tas bija laipni no tavas puses, to nemaz negaidīju, Zuzana. Vai es ilgi nebija dzirdējis tev smējumies. Lūdzu visus pie galda. Jā, pagaidu. Džefrī! Nu, Zēni, ko tālāk? Nu, ko, ziniet, ko? Negaidīsim ilgi. Jā. Nu?
aizsausim atkal kaut kur. Kur? Uz tūkstnes! Uz tūkstnes, vai? Vai kalniem numirālu? Mēs taču esam brīvi cilvēki! Pensionāri! Pensionāri!